Esiet sveicināti, YouTube skatītāji. Šis ir sviests manā galvā. Un, jā, diemžēl man jāsaka tas, ko es jau kādu laiku saku. Jau kādu laiku mēs dzīvojam citā realitātē, kur karš nav tikai grāmatās vai filmās. Karš ir tepat līdzās. Karš iet caur mūsu sirdīm. Katrs šāviens un katrs šāviņa sprādziens un troksnis faktiski ir ar sajūtams ar katru nervu šūnu. Diemžēl tā ir realitāte. Un šādā, te teiksim, ļoti nopietnā gaisotnē mēs tomēr atradām kaut kādu spēku, varbūt parunāt arī par tēmām, kas nav tikai un vienīgi par karu. Un, manuprāt, lielisks sarunbiedrs mums šodien ir. Pavārs Mārtiņš Sirmais, neparasts, interesants, ļoti, ļoti stingrs, pats uz savām kājām stāvošs cilvēks, būs mūsu šīs dienas saruna biedrs. Esi sveicināts. Labdien! Šķiet, nemaz nav tik seni tie laiki, kad padomju sistēma mums uzspieda savus standartus. Standartizētā dzīvoklī, standarta mēbeles pie sienas, sekcija pretī, grāmata dīvāns. Guļamistabas iekārta Brigita, bet ja jūs bijāt īpaši veiksmīgs, tad jūsu mājoklī virtuvē bija stūrītis dīvāns. Kopš neatkarības atgūšanas, mēs arī esam iegūši brīvību. Mājokļu iekārtošanā mēs varam iekārtot savu mājokli košu, bohēmisku, jeb relaksējošu, nomierinošu. Katrā ziņā tādu, kas mums dod spēkus un iedvesmu jaunai dienai. Ja esat klasisko toņu un formu piekritējis, bet ar mazu rozīnīti, tad lūdzu! Kā iemācīties pacelties pāri virs ikdienišķā? Kaut vai ievietojot mājā drosmīgus, gaumīgus interjera priekšmetus. Jūs taču esat saskārušies ar problēmu. Ko lai dāmiņa draugam, kuram mājā viss jau ir? Atbilde. Neparastas, stilīgas, sasprātīgas dāvanas, bet kvalitatīvas dāvanas. Lūk, piemēram, šī kurpe. Pudeļ attaisāmies. Zvilnot šādā zofā, rodās sajūta, ka dzīve tomēr ir izdevusies. Ak jā, mūsdienu mazo dzīvokļu problēma viesu izguldināšana. Tā vairs nav problēma, bija divāns, nobūs gulta. Viesi var palikt pa nakti un svētki var turpināties. Ziniet ko, es šeit bieži vien nāku tāpat vien, lai gūtu iedvesmu, paskatītos uz jaunajiem gaismas objektiem, uz modas tendencēm mēbelēs, interjera priekšmetos. Un ziniet, tas man dod spēku. Jūs jautājat paklāji, mēs jums atbildam, ir šeit paklāji, ir. Ziniet, un ja mājas interjerā viss ir saskaņots pat trauki. Interjera priekšmetu un mēbeles. Tad gribas ticēt, kad ar laiku arī ķermenis saskaņojās. Galva, sirds, kājas, tur viss ir kārtībā. Jūs man jautājat, kur šo skaistumu, elegants un radošumu var atrast. Bet, protams, Allan Deco Rīgā, lielākajos tirdzniecības centros un arī interneta veikalā globālajā tīmeklī. Mārtiņš Sirmais, kurš tā kā, jau izsenis ir Hermīnē, tāds tā kā viedokļu līderis. Tu man neesi viedokļu līderis, tāpēc, ka tu man neesi vienkārši laika biedrs. Es savus uzskatus par dzīvi jau biju noformējis, pirms es tevi iepazinu.
Paldies Dievam. Jā, bet Hermīne augu viņai veidojās priekšstat par dzīvi un ļoti kaut kā viņa teica, ka viņa pa tevi fano, tāpēc, ka tu esot kaut kāds ļoti brīvs no aizspriedumiem. Nu, tā viņa man teica, un es teicu, labi, pasauksim tādu cilvēku, kas tev ir svarīgs. Nu, es neteiktu viedokli līderis, bet es vairāk teiktu, man ļoti patīk tava enerģija un tava atmosfēra, ko tu dod cilvēkiem. Un tavu humoru izjūtu arī, protams, kā visiem, man liekas, ka ļoti līdzīgas domas par šo ir tiešām... Nu, ja katrs simtais joks nostrādā, tā ir labs statistika. Tiešām, tu esi tā pareiķinājis. Tā pārādīja, jā. Klausies, tev ir bijis tāda situācija, ka tu pasakādi joku un ir tāds... Lielākoties. Nāves klusumiņš. Lielākoties. Jā. Es eksperimentēju virtuvē ar jokiem. Tu nestrādā neviens. Man māja visi zina, ka slikti humori. Klau. Jā, tu, tas nu gan ir fakts, ka tu esi no tās pavāru plejādes, kas nes līdzi ne tikai receptes, nu, bet arī tā kā tādu... Izrādīšanu. Jā, tādu šoviņu. Un, kā mēs zinām, vispirktākās grāmatas tūlītais bībeles pasaulē ir pavāru grāmatas. Diemžēl. Es tev pateikšu arī, diemžēl, tāpēc, ka man mājās arī tāds plaukteņš. Neskatāms. Jā, bet... Stāv un bet viss. Bet es skatos tikai bildes. Bet, žurnāli, tie jā, bukleti, tie bukleti. Jā, un es esmu apmēram izreitinājis, cik mums mājās iet uz riņķi ēdienu. Nu, vairāk pa 10 nebūs. 10-15 vidēji statistiski. Nu, tas ir ļoti labi. Tas 10, jā, bet 15 jau būtu... Jo man ir bijušas arī tādas receptes, kuras smagi izgāžās. Jā. Nu, reāli. Es viena pati arī ēdu 4 dienas un slavēju. Man arī un visu tā. Man arī tā. Kas bija tāds pēdējais, kas tev izgāžās? Kā nu, tās viss, kas ar ķirbi saistīt. Viss sliktāko izstāst. Viss sliktāko. Viss pēdējo, bet viss sliktāko. Nē, es varu pateikt. Bet tu varu pateikt. Es varu pateikt. Baibai ir liela apsaistība ar baklažāniem. Ok. Milzīga apsaistība ar baklažāniem. Un mēs ādā esam reizē mās jābrauc, es un tāvs, kuram ir tāda padomju garšas kārpiņas, kas ir... Viņam, zin, kas ir visgaršīgākā? Kartupeļa. Nē, es tev, lai tu saprastu. Gatim vismīļākais ēdiens ir pļaviņu ēdnīcas ēdiens, ko viņš brauc bērnībā uz gaiziņu, tur pieturēju un ēda. Maltās gaļas mērce ar kartupeļa biezputuru un... Sālīti, gurķi, sagriezt nevis tā, gurķi, bet čitā. Pamidori, čitā te. Un kad Kris atnāk mājās, un tas ir ēdienis, es saprotu, ka kaut kas ir sastrīdējies, kaut kas ir noticis, un tad ir šitāds tā kā var iet, ja? Viss jūs izstāstījāt, es varu iet. Nē, ņemat varētu. Nē, bet tā ir kulinārā atbiļa, tā jau ir, nu, viņa iesēžās, un tas ir fenomenāli, viņai arī jābūt, tas nav nekas slikts. Nu, iedomājies, latviešu bērus bez... Nu, mums ir vairāk kārt šī laušana beigusies. Nevajag lauši. Ar atkal uztaisīšanu, atvainošanās. Nē, var pielikt klāt, bet tas ideālais modelis ir tāds, viss tas, nu, kultūras slānis, kas ir veidojies, jo viņš jau neveidojas vienā dienā. Viņš pat neveidojas jūsu dzīves laikā, viņš veidojas pirms tev. Domā? Nevis domāju, bet tas ir pierādīts. Jā. Tāpēc, kad mēs nevarēsim tagad Latvijā ēst ananāsus visu laiku. Jā. Mums ir vajadzīga kartupeļa. Mēs esam pieraduši pie tā jau gadu simteņiem. Bet mēs mājās vispār tā bišķiņa no tiem kartupeļiem tagad kratāmies vaļā. Jā. Un to es arī gribēju teikt. Ir tās kaut kādas klasiskās vietas, kas ir kultūra vēsturiski veidojušās. Un tad tu var pielikt vienu vai divas receptes klāt. Mēs var derēt, jūs virtuvē ir ienākuši, piemēram, Cēzara salāti, vai ne? Vai tā, šokolādes ir, bet... fondants, vai krema brulē. Nu, kaut kādas daži aizspriedumi no citām kultūrām ir atnākuši. Vai sushi jūs reiz nedēļā pasūtat? Nu, kaut ko jūs darat, picu jūs pasūtat. Vai patīk. Man arī ļoti patīk gruzīņu. Tev ļoti sagaršojant jūta. Nu, kindze. Kindze. Nu, es ir gata arī, man liekas, ka... Nu jā, nu man vīram kindze liekas, nu, balakts. Jā, un, bet viņš Gruzijā viņš nav ilgi bijis. Viņš pa baklažāniem saka, ka tas ir celtniecības materiāls. Celtniecības materiāls. Es varu izstāstīt par Edžiņu stāstu. Varbūt tu zini Edžiņu, Edgars Jakobsons operators. Ļoti labs. Mēs tos raidījumus filmējām, jā. Un mēs braucām uz Gruziju filmēt, viņam besīja kindzi, viņš kindzi, nu, vai svaigi koriandru, latviski runāsim. Viņš viņu ienīda, nu, dēļ smaržas, dēļ garšas, visu. Mēs nofilmējām pēc 2 nedēļas Gruzijā, un viņš vienkārši neko bez kindzes neēd vairāk.
Labi, kāpēc mēs vispār iesākām uzreiz pie tām receptēm, it kā tev nekas cits dzīvē neinteresē? Nu, tā ir, jā. Ja, bet īstenībā jau... Tev jau kulinārija nebija vienmēr tāda sirds lieta, ko tu gribēji mūžīgi darīt. Tev tas nu, tā kā nejauši. Alkohols, nu, alkohols, skuķi un kulinārija. Nu, alkohols, skuķi un kulinārija bija tas tavs trīnieks, ja? Jā, viņš mainās tur no narkotikas, bet tā pāriet viss. Alkohols, skuķi, kulinārija varbūt tava pavārējās. Labi, atkal pats tur sāc, par šito tēmu runāt. Klausies. Nē, nē, nu labi. Bet ko es gribēju tev teikt? Tu taču nāc no Dikļiem. Jā. Nu, Dikļi ir Latvijas tāda krietna kārtīga vieta tāda. Nu, nav ne, teiksim, tā kaut kāda mazzeltiņa, kurus tā kā nezinu neviens, bet Dikļi, pasaka, o, tur Dikļu pils ir, un, nu, Dikļi tāda visu, kārtīga jā. Vidzemē vieta tāda ir. Nu, un es pieļauju domu, ka tur arī ir, nu, teiksim, tā virtuve, kas tur tev bērnībā bija, viņa nebija nekāda buja bēze ratatuja. Tā bija kartupeļa miltu mērce kotlete. Man vecāki vispār negatavo. Un nekad nav gatavojuši. Un tu ēdnīcā ēdi? Un skolas ēdnīca, vai ne? Bet es pats... Brokastīs, ko? Brokastis mēs nekad neēdām, mēs vienmēr ēdām skolā. Mam nekad negatavoja. Vispār arī man, svētkos? Man vecāki ir grāmatas un neko smagāk, ka pilcpalu necer. Viņi nevienu, nekādas govis, nekāda lopi, nekas tāds. Vispār jā, nekas. Tad tikai klavieres un pilcpalus. Tu noripoji. Grāmatas. Noripoji no tā... Abelītas patālu nostījā kaut kur. Nu, ko vec mamma gatavoja, nu kaut kādā tur atvēl, bet tie, mēs jau nedzīvojam viņiem kopā. Nē, nu tur nav nekāda sakara, nu vienkārši. Tam mamma bija dzēniece, ne? Nu viņa ir vēl dzīve, jā. Ā, ir. Nu jā, ne, jā. Tā teiksim, mēs runājam par bērnību. Bet mēs strādāju, joks. Tā mamma bija bērnība dzēniece. Bet, kad tu augi un tur gāji pie klases biedriem un tur bija pusdienas un tur smaržoja viss pēc kotletēm. Un, nu, ļoti, jā. Jā, un tu atnāc mājās un tev nav, tev nebija tev, kāpēc mums nav. Nē, nē, nu tas jau nav prioritāte. Nu kā, nu es jau projām domāju, ka ēdiens ir pārvērtēts. Nu nevajag, viņš ir pārāk augstu celts. Nu ir daudz svarīgāks lietas dzīvē, tā kā ir ēdiens. Bauda. Īstenībā tā ir viena no baudām. Nu, jā, jā. Un dažiem tā ir vienīgā bauda. Nožēlojam. Jā, bet dažiem tā ir. Nu, jā, darīt? Jā. Ar ko darīt? Nu, tā ir. Mm. Nu, un, godīgi sakot, es atceros, ka es vadīju Mārtiņam, Rītiņam, Vincentam jubilēju. Jā. Muižā dienā, no Muižā. Ļoti, ļoti forša tā atmosfēra tur bija, un viņi speciāli gribēja ārpus restorānu to taisīt, lai paši izbaudītu to atmosferu un visu. Un es ļoti labi atceros to mielastu. Uh-huh. Es kaut ko tam līdzīgi varu dzīvē neizbaudīju. Tas pat tiešām bija kaut kas vau. Un es arī atceros to runu, ko viņš teica. Jā, mūsu restorāns ir dārgs. Nu, Vincents ir dārgs. Nu, bija. Nu, bija, jā. Tagad mēs nezinām, kas tur ir. Tagad mēs nezinām, jā, dimžāl. Viņš teica, ka jā, mēs neesam ikdienas restorāns. Mēs esam tie, kas cilvēkiem rada svētkus. Un nevis kaut kādiem valsts prezidentiem vai pāvestiem vai vēl nezinu kam, bet parastam cilvēkam, kuram vajadzētu vienreiz gadā aiziet un uzrīkot sev šos svētkus. Un es ļoti tā aizdomājos pēc tam, tad, kad es biju nobaudījis to maltīt. Es to maltītu vēl tagad atceros īstenībā. Un te nu es to nepiekrītu, ka ēdiens ir pārvērtēts. Ja viņi pagatavo brīnišķīgi, ja viņi pagatavo kā mākslas darbu, tad tas ir neaizmirstams piedzīvojums. Nu, es jau to daru ikdienā. Jā. Bet tas, kā cilvēks parasti skatās nu, uz ēdienu, ir nu, mājas ēdiens. Nu, ēdiens mums ir benzīns pa lielo. Nu, mēs viņu lejam iekšā trīsreiz dienā. Mēs nevaram bez viņiem braukt. Un tad ir, nu, tās saucamās, nu, tur, nezinu, man, piemēram, ir tur opera, JRT, nu, tur vēl kaut kādas tur izstādes, nu, kaut kas tur, ja, nu, kaut kāda tā kultūra. Nu, kas, principā, maksā 50 eiro, un tas ir viens vakars. Jā. Nu, restorāns maksā tikpat. Nu, tas ir viens vakars, nu, tu viņu var, nu, caur vēderu izlaist, caur smaržām, caur garšām, nu, vai viņu tur izlaist caur smadzenēm. Nu, tad restorāna pienākums tagad ir ēdienu izlaist caur smadzenēm, lai tev ir tas pats. Vai līdzīgs gandarījums, kā nu, pēc Alvijā izrādes. Nu, tas ir tas konkurents, tas ir tas, kā mēs vispār to ēdienu tā kā pozicionējam. Un tas arī ir tas vakars, kā tu viņu nu, ievīji iekšā. Tāpēc ēdienu
tur pasniedz ar stāstiņiem, tāpēc viņi pasniedz ar šitā te, tā te. Nu, tas ir, tā ir tā kā intelektuāli izklaida ar kulināriju. Bet no kurienes tev tas uzpeldēja? No Dikļu, teiksim... Dikļu jūrniekeni pamatskolā. Jā, tad tev bija skolā labi saimniecītas. Jā, jā, jā. Un arī viņas nāca ar stāstu. Šodien mēs ēdīsim biešu zupu, kas audzēta mūsu skolas lauciņā. Nē, nu tas lauciņā. Jau vispār nav. Nu tas jau tur tas cits gads ir. Klau, kas ir mikro... Tā viņa sauc? Mikrokulinārī. Molekulārā. Molekulārā, jā, molekulārā. Nu tas ir tā, nu ķīra. Nu, zin kā, kulinārija var skatīties no dažādiem skatu punktiem. Nu, tāpat kā mēs uz visu varam skatīties dažādiem skatu punktiem. Tad uz kulināriju nu, tad pāris cilvēku grupējums, kas izaug pēc tam par kustību, paskatījās uz viņu caur ķīmiju. Nu, paskatījās, ka var veidot un pārveidot dažādas struktūras ēdienam. Principā, ideja bija tāda, lai tu ēdot nezinātu, ko tu ēdi. Tu ēdi, tur, teiksim, tev liekas, tu ēdi bieti, īstenībā tie ķirši. Nu, nu tā kā čakarēt smadzenes, un tad tu mēdojot, pārveidojot formas un apčakarējot tev garšu, tur smadzenes čakarē, jo tev ir aizspriedumi. Tad, kad tu, teiksim, ēd zupu, nu kā piemērs, tu ēd zupu, un tev skana, nu, ausīs čipšu graušana. Tu sāc graust karoti. Vai, ja tev aizstājas deguns iet, tu vispār nejūti garšu. Un mainot formas un žinot, nu, un tas jau ir beidzies, tas, tā kustība jau ir izbeigusies. Jā, viņa, tā moda nu, beigusies. Viņa jau ir beigusies pirms 7-8 gadiem. Nu, tā, nu, tajā Dāņu slavenajā restorānā Norma, jā, cik es Noma, jā, es tur pārsreiz es ēdzu, ne, tur nav nekas tāds. Tas ir El Bulli, tas ir kustība, kas sākās Spānijā. Un visnībā viens britu pavārs to sāka, bet tam amerikāņi tur, nu tur, kurš tur ko sāka, tā bija grūti pateikt, bet, nu, principā, Ferrans Adrija to iesāka Spānijā. Bet nu, tad ir tie Nordic movement, atkal Ziemeļvalstu, kas ir atkal uz vienkāršām sajūtām, bet ļoti sarežģīti pagatavot ēdienu, kas ir, ēdienā ir ielikts, nezinu, 70 darba stundas, un tas ir viens kumos. Oh, šitas ir briesmīgi, īstenībā, ak, dieviņ, tēdīt. Un viss garšo tā kā normāli, nu tu vienkārši apēj, o, normāli kotletīte, bet tur ir 70 darba stundas. Runājot par stundām, pavāri. Tas man liekas ir pārspīlēt. Runājot par stundām, pavāru jau arī strādā neiendomājums darba stundas, cik 15 dienā. Nu, pavāri strādā uz mājiņām. Nu, atkarīgs, kāds tur tas koncepts, kurā vietā tu atrodies, cik tu drīkst ne, nu, strādāt, cik tu var atļauties. Tāds pavārs, kā tāds licies, tā kā tik grūta profesija, tāpēc, ka tu strādā, man, nu, cik es esmu lasījusi un interesējusi, diezgan ilga dienā. Tev, tu neesi tur izcils, tur brīnišķīgi, kaut kas tev nemaksā daudz. Nemaksā daudz? Ļoti nemaksā daudz. Un... Nu, un tas stress virtuvē, un tas viss, kas tur vajag, nu, tur arī ir tiek lietotas pamatīgs alkohols un vispēc kārtas. Jā, viss pavāri ir alkoholi. Bijuši vismaz. Jā, jā? Tā ir, jā. Nu, ar mūsdienu tā, nu, teiksim, tev, te jauniešu, nē, nu, tas jau ir savādāk. Jā. Nu, alkohols vairs nav modē, nu, būsim atklāt jauniešiem, tur cits lietas. Bet, jā, tas ir stresains darbs, bet es atceros, nu, mēs kā uz tevi esam, nu, vienā tajā vecuma līnijā, vai, nu, kaut kādā nogriezni. Nu, tad tā virtuve ir tā pārmainījusies. Tur bija, tad, kad es sāku, tu jau 16 gados, tur bija, nu, vienkārši eola bez logiem, pagrabos, bez ventilatoriem, viss tur, nu, tauki, nu, viss. Tad, nu, tu sāki? Nu, Dantes eola, esat lasījuši. Nu, jā, jā. Nu, tā. Nē, bet kurā tu sāki strādāt? Osīris. Jā, pirmais mans restorāns. Tur bija pagrabā virtuve. Es vienmēr domāju, ka tur ir tā virtuve, es tās bufetīs. Jā, tev liekas, ka tur mansistabas izmēra virtuve. Jā, man vienmēr liekas, ka tur aiz tā turku bāris. Tur bija vēl pāris pagrabs. Tas bija tas pirmās darbs Rīgā? Jā, tā bija man prakses vieta. Bet vispār Osīris fenomens. Latvijā ir kaut kas. Tātad restorāns, kurš, nu, tāpat nav, tas nav restorāns, tā ir vieta, kur tiekās cilvēki vispirms un tad ēd. Ne? Tā ir. Nu, tas ir kultūras nams. Jā, tas ir kultūras nams. Un to noturēt, to formulu saprast, tā, man liekas, ir tā kā uzrakstīt hītu.
Nu, tas jā, nu tur neviens. Nav, neviens nezin, kā to var izdarīt, vienkārši tur kaut kā salikās vispareizi un ir. Jā. Katru reizi, kad es esmu arī viņā, es jūtos tik tādā... Kā īpaši? Es jūtos arī īpaši tādā tajā mērcē, viss tādā, tā kā zivas ūdeni. Jā, bet, nu, protams, tā ir nu, tādā vieta, ko sauc to tādā jau, nu, kā krievi teikt, namoļenā. Jā. Tur tā kā baznīca, ja, tur daudz bijuši ir, un pirms tam, pirms tevis to atmosfēru uzradīšu, un tur tas viss ir, vispār tas ir, man liekas, katra restorāna īpašnieka sapnis uzradīt tādu vietu. Nē. Nav? Tas tomēr. Ir, tu nemaz tādu nemaz nevari uzradīt. Tas ir, to rada viesi. To nerada restorāna īpašnieks. Jā, bet, maz lieta. Bet īpašnieks iedeva to, jā, kā teiksim, to vietu. Un tā, kāda bija jārada tā vieta? Tur mēs varam sorsu pieminēt. Mēs tur vēl varam pieminēt, kas, nu, kāpēc tas viss radās. Jā. Tas ir nu, tur nezinu, tūkstošiem dvēseļu putenis, kas saiet kopā un rada to visu. Izdomāt to un radīt nevajag. Nu, restorāni drīkst pārvietoties un pavāri drīkst pārvietoties. Uztaisīt šādu te vietu, tas ir fenomens. Jā. Un cerēt un gribēt, ka tu radīsi fenomenu, nu, tas ir tā kā, nu, nezinu, Laurim Rēnikam cerēt, ka viņš uzrakstīs hītu, nu, nebūs. Nu. Viņam arī skrienu. Nu jā, jā, nu, bet ne man. Nu, ka viņš uzrakstīs mūziku. Es atvainojos. Nē, viņam ir atsprātīgi par to Twitter ieraksti. Tu izlasi beidzamo, ko viņš par Maira Briedi uzrakstīs? Tas nav man tādas kapacitātes sekot līdz Mairim Briedi un Laurim Rēnikam. Mairis Briedis pateica, ka viņš tad pirmā reakcija viņam bija par... Kā, viņš ir apolitisks. Jā, ka viņš ieņems neitrālu pozīciju, jā, un tur ārlietu ministrs uzreiz pateica, ka viņš viņu spēlē ieņems neitrālu pozīciju. Bet Lauris Rēniks tvītā ierakstīja, kas patiešām bija jāsprātīgi, ka Mairis Briedis bija kaut kā teicis, mans dopings ir mana tauta, un viņš tad Lauris Rēniks apakšā pierakstīja, dopings beidzies tālāk pats. Vai ne? Perfect. Un tas ir hīts. Yeah. Ja? Un es Laurim arī piezvanīju un arī paslēpēju viņu to. Un es teicu, tad, kad es teicu prātu vētrēt to, ko es par viņiem domāju, es ļoti labi gar acīm redzēju Mežu parka strādi. Es ļoti labi redzēju to cilvēku kopumu, kas iet uz viņu koncertiem. Es ļoti labi apzinājos, kas par manu galvu nāks. Nu, kad tu gaidīji giljotīnu. Jā. Jo nu, lielākam vairumam tiešām nu, nebija skaidrs, par ko es runāju vispār, ja? Bet es Laurim teicu, bet es garā acīm redzu arī to publiku, kas iet uz Maira Brieža spēlēm. Un tad tev, man savādāk, liekas, lielākai dušai ir jābūt šādu tvītu rakstot, ja? Nu, tas tā, atkāpi par... Bet ir forši, ka cilvēki joprojām šajā valstī var teikt, ko grib, un kad viņus var rakt nost un celties augšā, un to vajag darīt, un neliek cietumu par savu viedokli to, arī pretīgu drīkst izteikt jā. Un vajag. Jo tā mēs tikai augstam sevi un sabiedrību. Man reizēm ir kāds, piemēram, arī publisks cilvēks kaut ko izsakās demokrātiskā valstī par savu viedokli runā. Un man ir tāds kaut kāds iekšējais, kāpēc, kā viņš uzrīšanās tā teikt, bet tad man ir apakšēja galvā tāda otra balss, kas saka, stulbēs, kādā sakarā viss. Ne visiem nav jādomā tā kā tev. Un kļūdīties drīkst, jā. Kas ir forši. Arī, drīkst kļūdīties, jā. Tas ir tik kruta. Kruta ir arī, ka tu atzīst tās kļūdas. Sistarībā un beigās tā kā pasaka, un arī jātur kaut kā. Klau, bet arī tavā tu, tajā cehā ir tā, ka droši vien, ka jāstaigā tā kā pa naža asmeni, ja tu, teiksim, būsi kaut kāds viedokļu, kaut kāds tur tāds pārāk reiss vai pārāk kaut kāds labējs vai pārāk kaut kāds ekstrēms, tu vari nu, arī kaut kā atbaidīt no sevis publiku. Jā, bet nē, tu esi pamanījis, ka... Lai, kaku čuru jokus nevajag baigi rakstīt. Kaku čuru joki ir tikai, teiksim, tavā galvā, ka tie kaku čuru joki, tie, kas tos kaku čuru jokus saka, viņiem pašiem liekas, ka viņi ir izcili meistari. Un viņiem arī atrodās auditorija, tici man. Jā, jā. Nē, nu, es sapratu, apmēram, kā tu tēmē, es to jautāju, es centīšos atbildēt no sirds. Nu, tā taisni. Mm-hmm. Es vispār nebalansēju uz šo asmeni. Ja es nodarbotos ar koruptīvām darbībām, restorāna sfērā tās ir iespējamas ar pasūtījumiem. Tad man nāk tos balansēt. Es nekad to neesmu darījis un nedarīšu. Līdz ar to es varu izteikt savu viedokli par visiem.
Un tu tā kā tev nav bail, jo tev neviens nevar pateikt. Es nomiršu pie katla. Visi politiķi nomainīsies. Es virtuvē miršu. Viņi mirs, kur viņi mirs, ne jau Saimā. Klausies, Zigmārs Liepiņš arī bija ierakstījis, no, teiksim, no Slepkavas Putina sakarā, ka visu pasauli no, domā, kā viņu nogalināt visādi specvienības, visu. Patiesībā to var izdarīt viens cilvēks ar vienu vieglu rokas vēzienu, tas ir pavārs. Jā, jā. Nu, tu... tā atbildība. Tu ģirdz, zin kā, šitas te, viņš tur skaidrs tas ieraksts tur tā, nu, smuki, uvertīrēts. Bet tā atbildība, ka tu ēdinā, nu, cilvēkus, kuriem ir produktu nepanesamības, nu, viņi tiešām ir, nu, mēs riskējam ar cilvēku dzīvībām, nu, tur, zin kā, ir tie, kas tur, o, es neēdu glutē, nu, tur stilīgi, un tur, nu, nu, bet tiešām ir tās, ne, un mums ir bijis tā, ka ir jāsauc ātrē, nu, neviens vēl nav nobirs restorādā, paldies Dievam, bet, bet, nu, mēs riskējam ļoti daudz. Jums arī bijis jāsauc ātrē? Jā, bet es pirms daudz, daudz gadiem ar vēžiem. Ui. Klau, vēži ir alerģiski, ja? Nu, nevis vēži, bet īstenībā bija tintas zivs, tinta pielikta klāt vienā ēdienā, kur nu, nebija, nu, cilvēks nezināja, ka tur ir. Nu. Runājot par diētām, tu paspēji arī būt, vai tu vēl esi vegetārietis? Nē, nē, es. Bet tu biji viena brīdi? Es biju diezgan ilgu brīdi, jā, nu. Tavā vecumā, vairam. Nu, jā. Animal, nu, dzīvnieku tiesības bija no tās promes. Vai, nu, man, ir, nu, man ir daudz draugi, kur ir veģetārieši un arī vegāni. Un, nu, visādi ir tie iemesli. Tur ir kādam varbūt... Pubertāte sauc šo iemeslu. Arī jā. Kādam tur ir bijis kaut kādi ēšanas traucējumi problēmas. Un tad tas ir kaut kāds vieglāks veids, kā to visu panest. Kādam atkal ir nu, tieši dzīvnieki tur aizstāvēšana. Kas tik vēl ne. Bet nu, esam zapratus vienu. Man patīk dzīvnieki, visi ir ļoti forši, bet... Bet viņi ir garšīgi. Bet viņi ir ļoti garšīgi, un mēs es tomēr esam tajā ķēdē. Nē, nē, nu, tas ir arī tavs viedoklis, jā. Tad ir viņa viedoklis, mans viedoklis, un kopējais tas viedoklis, principā, tā ir protests. Jā. Tas ir protests, nu, protams, ka ir veselības lietas, nu, kas ir tīri nu, cilvēki. Privātas lietas, ko mēs nevaram arī. Principā tā ir protesta lieta, un kā tu protestē pret kaut ko. Tas jau nav par dzīvniekiem, tas nav vispār par ēdiem. Tas ir protests pret mammu, vai protests pret sabiedrību, kurā, vai protests nu... pret globalizāciju. Protests, tā ir protesta pāze. Klau, bet nu, ir arī, nu, tā, tomēr ir arī cilvēki, kuri uzsāk paši šajā protesta fāzē to visu, un tad viņi iet. Jā, dzīvē, man... viņam maina, nu, Ja iet garšā. Iet garšā arī, bet nav jau vienmēr arī veģetārieši protestētāji. Jā, jā, nē, bet tas jau nav tāds tagad tur karējīgais protestētājs. Vienmēr mans vedētājs, vedējumā, audži, nu, daudz veģetāriešu apkārt, kas ir ultras, nu, kas ir vienkārši nekad nav ēduši un neēdīs gaļu. Un mēs sadzīvojam izcili, un es viņus respektēju, un tas ir ļoti labi, jo tu var iepasīt daudz dažādus produktus. Jā, klau, bet ir arī teorija, zini, kāpēc pēdējā laikā nu, tik ļoti nu, tā kustība, tā veģetāriešu un vegānu kustība ir tik plaša tiešām. Tāpēc, ka jaunā paudze, nu, tā, kas ir, ko sauc par termīnas paudze, intuitīvi saprot, ka uz planētas ir tik daudz iedzīvotāji, ka visiem nepietiks gaļa. Bet ne tikai, ir arī vēl viens iemesls, nu, dzīvnieku audzēšana jau paņem ļoti daudz zemes platības. Un piesāņo gaisu, piemēram. Piesāņo gaisu, paņem zemes platības, un tās, lūk, tās zemes platības jau arī var izmantot, lai audzētu augus. Un, varbūt arī tas, jā, bet kāda tava viedoklis, kāpēc ļoti, tā ir? Ļoti daudz iemesli. Iet kustība plašumā, viņi iet. Divatām. Jā, mēs te esam daudz. ir ļoti daudz iemesli, un nav tikai tāpēc, ka piesāņo gaisu un dzīvnieku tur tas, mocīšana un tā tālāk. Mocīšana. Un tā tālāk. Ir ļoti daudz iemesli, kāpēc, un kāpēc nākotnē mums būs. Mums tiešām gaļa. Man liekas, ka nākotnē būs tāds tā kā liela ekskluzīvs, tāpat kā šokolāde. Īsta šokolāde. Kā speciālista viedoklis lūdzu? Man es noformulēšu sev jautājumu un atbildēšu. Tu pareizi runā, nu, viss
pareizi, jā. Gaļa, nu, skaidrs, ka dzīvnieku tiesības un dzīvnieki piesārņo vidi, cilvēki piesārņo vēl vairāk vidi, varbūt šausim cilvēkus, nē, nešausim cilvēkus, dzīvniekus mēs varam vieglāk. Ļoti daudzās, nu, politiskās, lielās politikas aprindās tiek apspriests viedoklis par gaļas nodokli, nu, kas visticamāk mūsu dzīves laikā būs, kas ir forši, jo gaļa tiek ēsta vienkārši pa daudz, un tā industrializācija ir aizgājusi tiešām pārāk tālu. Nu, kad ir tikai viena šķirnes cūka uz pasaules, jo ir katrā kultūrā ir sava šķirnes cūka. Pirkšvīdes tagad ir viena, kas dzīvo vienādos apstākļos. Jebkurā pasaules malā ir viena industriāla. Tas pats ir ar vistām, un tas pats ir ar govīm. Nu, govīm ir dažādas bišķiņtās šķirnes, bet, nu, principā tās, kas iet kotletēs, ir visas vienādas. Tas vienkārši aizgājas tādā masveidā. Skaidrs, ka mēs ar šo Grētas fenomenu varam to visu, nu, maukt tālāk un maukt tālāk, bet skaidrs, ka tas nav pareizi. Vai cilvēks to izmainīs? Nē. Vai viens veģetārietis to izmainīs? Nē. Vai kopums neizmainīs, tāpat kā nevar cilvēki vienkārši sadoties rokās un izdarīt kaut ko. Tāpēc ir vajadzīgi. Tāpēc mēs dzīvojam valstīs. Nē. Šādā antīkā uzstādījumā valstiskums. Tāpēc valstiski vai Eiropas Savienības vai jebkādu savienību mērogā ir jāpieņem likumi un jāturās pie viņiem un jāiet šis te. Nu, par to arī Grēta un visi šie pasaules glābēji runā. Tā kā es piedalos un es esmu par pasauli, lai mēs viņu necičakarētu līdz galam, bet tur ir vajadzīgs strukturāls gājiens, nevis, nu, dažu tīņu izgājieni vai, nu, tur es par to, es par pretkaru, es par karu. Ja nebūs NATO un nebūs, nu, lielie puikas dara lietas, ne jau tur sīkie. Kaut gan, bet es uzskatu, ka maziņš cinītis apgāž lielu vazumību. Jā, bet, nu, mēs runājam par industriju, par visas pasaules gaļas ražošanu, un tur daži cilvēki ar postiem, nu, netiks galā ar visu. Bet sākumā Greta Thunberg uztvēra pasauli ar ironiju, bet paskaties, viņa tiešām ir ietekmīga persona. Jā, bet rezultāti nav. Domā? Nu, nav. Nu, nav. Šlaik. Nu, bet tomēr ar viņu rēķinās. Jā, jā. Jā, skaties, redzi. Bet naftas cenas tagad, jā. Nē, nu labi, tas, protams, nav tik vienkārši, bet tagad, nu, piemēram, saku, citiem zēniem nonāk redzeslokā, ka Greta Thunberg ir atzīmēs, ka viņai viņu dziesmu patīk Eirovizijā par salātiem, ko viņi tur dzied. Jā. Un viņiem aiziet reitings, augšā. Nē, nē, es pilnīgi skaidrs no šīs ietekmes, viss ir svarīgas, bet tur ir vajadzīgs struktūrāls, nu, nopietnas. Bet tu redzētos sejas izteiksmi tiem večiem, kad viņi viņus lamāja, ka jūs tikai pļurkstat un neko nedarat. Nu, protams. Nu, zini, viņi aizdomājās par to. Nav pateikam, ka tev pusaudzis izlamā publiski. Jā, un paiet nedēļa, un viņi dara tieši to pašu. Viņi veca perdels, kas darīs visu tieši tāpat. Nu, tu esi skeptiķis. Jā, es esmu reālists, nevis skeptiķis. Es tomēr ceru, ka maziņi cinīši var apgāst Nē, pasauli. Nē, protams, cerēt to vajag, bet, nu, būsim reāli. Nu, visas šīs lielās, miljardiem lielās industrijas, nu, kāpēc cigaretes joprojām tirgo? Bet tu zini... Kāpēc Tā, tu zini, mēs bijām Amerikā. Atceries, ka mūsu slepeni pīpēja. Viņam kauns bija Amerikā pīpēt. Tas bija ļoti nestilīgi pīpēt. Tokijā ir vēl nestilīgi. Ņujorkā pīpēt uz ielas ir nenormāli nestilīgi. Atceries mūsu jaunību, jā? Atceries pulkvedi. Atceries pulkvedi, atceries seriālu Mad Men. Es vēl tagad garā acīm atceros, ka mums teica gāja pa māju un pīpēja. Un bija visur palntrauka. Viss tas bija normāli, nevienam neienāca prātā. Un tagad es, nu, salīdzinoši nesen bija Dāles teātrī uz pirmizrādu un iemaldījos aktieru tajā kafenē. Man likās, tā ir pēdējā vieta vakara Eiropā, kur pīpē kafēnīcā. Es viņiem bajautāju, vai jūs esat vispār dzirdējuši, ka ir tāds likums par to smēķiešanu, ka nedrīkst kafēnīcās. Viņi vispār, nu, tas bija tāds, bet man jau kaut kas pačukstēja, ka vairs arī nevarot tur. Jā, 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 bet, nu, redzi, tas ir ilglaicīgs cenas cigaretēm. Sistemātiski nodokļi tika taisīti, lai viņi cigarešu ražot, un pati tā cigareta droši vien maksā 2 centi, nu, ar visu loģistiku, nu, un protams, visu, bet viņa maksā cik. Un tu nevar tagad, nu, vienkārši, nu, labi, pateikt, mēs nepīpēsim vairāk. Mēs varam salīdzināt. Es pīpēju visu laiku. Arī tagad tu pīpē? Jā, un kad tu pārtrauc pīpēt, cik jāmaksā cigaretēm, lai tu pārtrauc smēķēt? Tad, kad man nebūs naudas, par ko viņus nekārši. Bet es saprotu, tas jau pats arī, nu, Krievijā, cik cigaretes maksā, ko centi?
Nē, nu, tur ir vēl... Arī bija diezgan nevienu. Nav tik vienkārši. Nē, tur, nu, tur ir nav tik vienkārši. Es, es nepavēju. Centi. Mums ir atkal tie 3-4 eiro. 4,20. Jā. Nu, baltais margis. Es, piemēram, vasarā biju apcerot bišķi mazliet eiro par vairākiem jauniešiem. Un man pirmā dzirdēšana bija, ka, piemēram, Francijā cigaretes maksā 10 eiro un uz augšu. Kā tu zini? Nu, es zinu. Tagad es zinu. Iekat galā. Un visur, visās vietās ir, protams, savādāk. Un, nu, interesanti bija tomēr papētīt. Nodokli, tie ir vienkārši nodokli. Nu, tāpēc saka, būtu gaļai nodoklis. Jā. Tad mēs to gaļu neēstu, tā kā vienkārši dabūju gaļu, tur dabūju vistiņas, dabūju tur kostēm, tur pērkam un bišķiņu dārzi. Bet jā, mēs mājās otrādā. noteikti ēdam. Un tas ir arī daudzreiz pieķerts, ka mēs ēdam pārāk daudz gaļu, pieķerts tādā veidā, ka pieņemsim vienu dienu nav gaļa un es meklēju, kur ir kaut kāds gaļa. Jā. Bet tā ir vēsture arī, tāpēc, kad uzaugām, mums gaļa bija, nu vismaz manā saimniecībā, mums viņa bija salīdzinoši deficīts, un tad, kad viņu var dabūt, nu un pirms tam iepriekšās paudzes gaļa, tas bija, nu, svētā cūka, nu visur, ko vien var, nu viss ar cūku bija saistīts. Mm-hmm. Un tagad, kad tu viņu var dabūt, un tu viņu vienkārši pagatavot, un viss jau sapfasēts, un viss, nu tas ir ideāli. Man liekas, ka man ir tā pavajadzēs ar gadiem, kur es esmu piedzimusi. Pieņemsim Grietai, vēl viss bija, bet lēnītēm. Un tad lēnītēm pienākā. Tā es piedzimu uzreiz, bet telefons, re, kur tā ir. Pirmais jau ēd, ko gribi, ņem, skaties te, viss karš nav. Nav, ir tikai bišķi probaidi, bišķi vailītas. Mamma jau ir liela, jau ieskrējusies savā darbā, nav tik traki un neko visu. Jā, nē, nu tas nozīmē, ka tu gribēji teikt, ka tu pie pārpilnības raga piedzimi, bet arī izrādījās, ka tomēr nav tik vienkārši, kā šī ienāca tavā dzīvē, negaidot, bet ienāca. Ne tikai, bet arī klasies, COVID. Bet es uzaugu, kur gaļa nebija problēma. Nu, viss kaut kas bija problēma. Deficīts bija, nu, džinsi nebija, botas nebija, bet, nu, gaļa bija, katram bija lopi mājās, viņu saucē. Un... Noprojām. Man vēl joprojām, nu kā jā, mūsu mamma, manējā mamma vēl joprojām audzēja aitas, un mēs, arī kā saka, arī lietojam to visu, jo. Bet es ilgu laiku vērtēju cilvēkus, nu, teiksim, tad, kad es atnācu uz Rīgu, pēc tā, vai viņš ir bijis cūku bērēs, vai viņš nav bijis cūku bērēs. Vai viņš, nu, teiksim, ir, kā saka, šajā... Redzējis, kā to desa, jā. Un mēs visi uzaugām ar, nu, teiksim, mana tā paudzes no laukiem, tie bērni, tie visi, ka mēs esam bijuši, mēs esam kārtīgi cilvēki, un mēs esam bijuši cūku bērēs. Es saprotu, ka cik tas tagad šausmīgs, ka veģetārietim ausīs, kā tas durās. Tagad tev tur unfollow. Nē, bet saprot. Jo sen tā ir, jo tā bet, visu nedēļ. Visu nedēļ. Bet vārdus no dziesmām nevar izmest ārā. Nu, saprotu, nāc no tādas vidas. Nu, protams, ka es mainos. Protams, ka es tagad ļoti labprāt gribu uztaisīt veģetāriešu vakariņas, bet, nu, diezgan neiet mums tā ar to lietu. Ja? Bija noja ar bet atceries, bet bija bija tā nedēļa, kur mēs, kur jūs man nepasakot, ka bijāt veģetārieši. Un tad taisījāt ēst un sakat, ka gaļa ir leduskapī. Un es nesapratu, ko jūs darat, kas notiek. Un tad veģetārieši tikai beigās pasaka, ka it kā veģetārieši, bet es nonāku lejā, protams, vakarā virtuvē un tāvs visu iespējamo gaļu. Mums vispār izgāzās. Tā... Šī nedēļa mums izgāzās. Bet tās tiešām, mums, man liekas, ļoti smieklīgs tāds tipāžu ēdējumu ziņā, jo it kā nē, piemēram, mums visiem garšo lazaņa. Bet tās nē, lazaņa. Viņam ir trauma bet kaut kāda, nu labi, nav svarīgi kas, bet kad, nu, tā ir daudziem ēdējiem, nē, un tad nav. Bija nākamajā rītā, es skatos, nav vairāk. Un tad es jautāju... Naksniņas, jā. Nē, naksniņas mums ir malas, ka viņam visu... Nu, labi, visu. Jūs dēļ, ka mūsu tēvu viens mieruši kārtībā, kārtīgs cilvēks. Citiem vardiem runājot, tavā ģimenei, tu saka, ka jums tur ir dažādi tā kultūra, tur viena ēd, gaļa otra neēd, to ēd, piemēram, ja? Jā. Bet tas ir čakars katram taisīt atsevišķi to ēdienu. Es pie to piedomājis, nu, ārpās, nu, tiem, nu, man vieglāk ir uztaisīt vienu ēdienu, nekā tur
Nē, nu tā, nu, zin, es esmu profesionāls pavārs. Nu, tu, jā. Tad man nav problēma. Tev rocīgs pašas iet. Nē, es tā, tagad tas Covid bijis vispār par servē 7 sēdienas katru vakaru. Jā, tas jā, ir jā, tikai nu, tāpēc, tāpēc vien, ka... Nu, jāstrādā, nu, kā nu tās rokas. Nu. Jums tā kā pianistiem ir, kad, ja tu ilgi nedari, tad viņas atšālējās. Jā, ir tā. Klau, bet tev bija svarīgi atrast nu, teiksim, dzīves takas blakas gājēju tādu, kas ir nav tīzlas virtuvē, nu, sievu, piemēram. Nu, viņa gatavo labāk par mani. Bet ja viņa vienmēr negatavo, to teikšu. Ja viņa negatavo, negotavotu vispār, un ja viņa vispār nemācētu, nu, teiksim, noturēt roku. Nu, tad viņa nebūtu mani sievu. Jā, tas tev tomēr ir būtiski. Ka pret to izturās, nu, tā kā nopien. Nē, nu, tā, nu, nu skaidrs. Es ne, nu. Nu, bet tu, bet tu nāk no ģimenes, kur tas nav tā kā cieņā, bet tev teica mamma tā kā dzīvo saskaņā. Nu, jā. Nu? Nē, nu, man tas, nu, man ēdiens ir svarīgāks nekā man gribētos. un man ir svarīgi, nu, lai visi, nu, gan mani bērni, nu, māk gatavot un ēd un saprot, kas ir kas vispār. Mm. Un arī, nu, sieva un arī, nu, jā, nu, tā apkārtējie draugi, nu, nu, tur ir diezgan svarīgi, lai tas ēdiens... Būt ēdams. Runājot, bērniem, nu, lai, tā... Jā, nu, lai viņš nebūtu sačkarēts, laikam, tā, nu, lai tas nebūtu tā kā Covid laikā, tad, kad Instagramā tur lika tās visas dāmītes, nu, tās bildes ar to ēdienu, kas nav ēdams un lepojās, nu... Tad, jā, nu, tas, man liekas, ir tas unfollow vērts drīzāk, nu, ka tu lepojies ar sačkarētām, nu, lietām, jā. Tev ģimene, nu, bērni ir tā kā tie saucamie piki ēdāji, vai... Nē, vispār nē. Vai viņi tomēr ir pieraduši un bišķi... Nē. Viņi nav izlaisti, nu, ja tu domā, nu, tā, nē. Nu, skolā viņi ēd skolas ēdnītes sēdienu. Es viņiem vienmēr sataisu sviestmaizes līdzi, nu, pusdienu maizītes pielieku kādas ābolas bumbieras klāt, capums un kādu konču, un tad ir, nu, tas pa darbdienām, pusdienās tad vienmēr, nu, pēcpusdienās, tad vienmēr uztais kaut ko tur pēst. Un vakariņus pādi, nu, tā kā veselīgi un garšīgi. Nu, es, nu. Man, es domāju, ka man ir ļoti pavaidzies ar to, ka es nekad mazkanās bijusi izvēlīga ēdēna. Es reāli ēdu un ēdu vēl projām visu, ko man liek. Nu, bērnībā mums bija vēsībās teiciens, suni un Hermīnu nebarot lūdzu. Jo, zin kā, nu, nedrīkst tā dot tā no galda kaut ko sunim, tā mēs arī Hermīnai. Lūdzu suni un Hermīnu nebarot. Tāpēc, ka tie varēja būt, nu, vienkārši ēst, kamēr sāk slikt dušu palikt. Vienkārši jau garšo paēst, jā. Un baigi forši, ka bērts ēd, viss tā laba sajūta ir. Jā. Tāda, zin kā, ka viņi aug. Pilnīgi visu, kur dod mīdijas ēd, kaut kādu siļķi ēd, visu ēd pēc kārtas. Jā, un man arī ļoti lielākā daļa no draugiem tāds, siļķi, nopietni, fuj, majonēze ar zirņiem, tad vispār es tā kā slima. Tur kaut, es nezinu, es uz maizītes, rūpmaize un šprote. Vispār mani nerunā nākamās 20 minūtes, jo man vienkārši smirdot elpa. Jā. Nu jā, nu bet nu tas... Nu, nē, nu, bet tas ir, man tas liekas vienkārši smieklīgi. Nē, bet tas tev var izstāstīt, kā tas arī ir. Nu, es no tās restorāna puses, nevis no bērna puses, bet no restorāna puses. Nu, tu vienkārši vēro, kā tie cilvēki nāk ēst. Nu, tur nāk ar zīdaiņiem, ja? Nu, nāk, tur, pēc tam viņi tur aug. Nu, es jau viņus esmu redzējis, tur, nu, no zīdaiņiem būtu tīģiem. Nu, jau tur daudz gan. Nu, mainās tā cilvēka, nu, viņš evolucionē, nu, kaut kā pieauga. Mainās tā ēšanas arī kultūra. Nu, nu, tā, kas tev garšo, kas tev negaršo, tur ir pat tāda pētījuma, kur ir, nu, pa gadiem salikts, ko tas cilvēks ēd, nu, no tā līdz tam gadam, kad viņam vajag cukuru, tur, nu, viss tur ir salikts, kā tas ir. Un skaidrs, ka tur paiet pie kaut kādu 40 gadnieks, viņš jau ēd, principā, nu, tikai to, kas viņam reāli negaršo, viņš neēd, nu, kas ir aizspriedums, pārējo viņš visu, kas ir labi pagatavots, var ēst visu, jo tas, kas ir labi pagatavots, viņš, nu, tās receptes, kas ir izstrādātas gadsimtiem, viņas visas ir garšīgas. Jā. Tāpēc es visiem cilvēkiem aizliegtu vispār rakstīt food blogus un visu šo te, nu, popkultūru. Nopērkiet 3 klasiskas pavārgrāmatas,
kuras nav latviešu valodā nevienu no viņām. Ņinus Masiļūnas grāmatiņa. Tā ir bada laika virtuve, tur ir daudz labas lietas. Jā. Bet klasiskas receptes, kas ir gadu simtaņiem, Ņina Masiļūna izdomāja visu 20 gadu laikā. Es runāju par tām pašām bujabēzēm, jā, kuras franču zvejnieki ir atstrādājuši. Ja? Es runāju par boršču, ja? Par Ukrainu pieminot, starp kas ir atstrādāta recepte. Starp cik tagad boršču ir ļoti, ļoti tāds top ēdiens. Katru, arī kāpojas cīteņi. Jā, katrs žurnāls nopublicē. Jā, man tagad divi jau zvanīja. Jā. Arī prasīja, jā, boršču. Tas ir tāds, tā kā solidaritāt. Man liekas, ka tas ir tomēr. Arī kulināri ir diplomātija. Tā arī, politika, jā, tas ir kaut kas. Jā. Bet jā, padarbinot to, ka tas cilvēks evolucionē, un tur mainās tas viss un paliek. Tās vērtības, tās labās receptes, viņas izdzīvo gadsimtiem. Un tas cilvēks viņas ēdīs tajā vienā tad laika posmā. Tev tās viedoklis, ka patiesībā, ja kaut kas labs ir atrast, viņu nevajag čakarēt vienkārši. Vienkārši ej pēc klasiskām atstrādātām receptūrām, un viņas vienmēr būs labas. Nevajag eksperimentēt. Nevajag. Tu pilnīgi pretrunā ar vispār evolūciju. Eksperimentu rezultātā cilvēki, kā saka, ir dabujuši, tikuši pie iPhone'iem. Jā, bet tās desmit. Bērniem. Bet iPhone's arī ir evolūcijas ceļš touchscreenam, evolūcijas ceļš telekomunikācija, evolūcijas ceļš internetam, un viens džeks salika, komandas salika kopā tās visas evolūcijas. Bet, viņš jau, tu teiksim, viņš pārkāpa to, ko tu teici, jā? Bet labi, mēs iegājam tādā filozofiskā, klau, protams, ka bez Mārtiņa Rītiņa Latvijas restorānu kultūra būtu pilnīgi savādāk. Viņš izaudzināja veselu rindu ar pavāriem, un tur tas ir tā kā āmen baznīcā, tur nevar. Tu tiki viņa skolā? Nē, man zemi? Nav nekad, neesmu ar viņu nekad kopā strādājis. Man bet nav pazīstam jūs bijāt, mēs tikai viens par otru. Viens otru čakarējām un ņirdzām. Un pausteņš ir tā viena. Bet jums bija labas attiecības. Jā. Tāds ļoti ļoti kolēģiāls, bet tajā pašā laikā tāds familiārs, jo mums nav ko dalīt, mums nav viena virtuve. Viņš pie tevis nācies? Dažreiz, un es pie viņa dažreiz. Jā. Bet tev bija tad, tāds tremums, tā kā tev pie tavu izrādi būtu atnācis kritis? Pilnīgi nekā. Nē? Man nav autoritāšu, man ir pilnīgs autoritāšu trūkums, man ir pilnīgi nav autoritātes, līdz ar to man nav arī pret Rītiņa kungu nekādu profesionālu tur bijība. Bet tu man ļoti pateici, tu redz, ka tu ir tikai tāds. Hermine arī nav autoritātes, jā. Mājās ir tīpaši. Publiski es tiešām, man liekas, ka protams, esmu dzīves gaitā, un tur es pieaudzu cilvēks, bet tavs tas tā kā bez autoritāšu tā sajūta, tas vienaldi, nevienaldzīgums, bet tu saproti, ir kaut kas, ko es arī dzīvē ļoti gribu sasniegt, un kas noteikti laika man būs. Jā, pastāst, kā tu pie tā nonāc, lūk, cilvēks. Pirms es gribēju pajautāt, kā vispār virtuvē, tas ir varbūt stulbs jautājums, bet panesa to Mārtiņu. Nav stulbi jautājumi, ir stulbs atbildi. kā panesa. Bet stulbs atbildes nākamās stulbiem jautājumiem. Jautājumus var uzdot, bet atbildes vienmēr var atbildēt savādāk, jo arī jautājumi nespēc. Šleseri politika. Šleseri šitā dara. Jā, bet jautājums kā, par Rītiņa nāvi. Jā, kā viņa virtuvē paņēma. Jo es zinu, kā mēs viņu paņēmām un kā visu tautību paņēma, bet kā tieši virtuvē. Kā jā, profesionāli uztver viņa aiziešanu. Man liekas, tas tāds mīdzīgs mūzikas zaudējums. Tāds. Tur jau. Tas ir tomēr kā Fredijs Merkūrijs nomirta starp mūziķiem. Protams, visu pasauli raudē bija kā mūziķu uztver. Nē, tas ir, tur pat nav virtu, tur ir vairāk. Tas cilvēks, viņš ir izdarījis daudz, un visi viņu zina. Mums visiem ir tur ceļi, tad mēs dzīvojam Latvijā, te visi visus krusto un pārkrusto. Skaidrs, ka aiziet viens no taviem, tikpat, cik tu nomirtu, tu tagad rītdien. Skaidrs, ka visiem būtu. Visiem nē. Nē, bet tas ir tas pats fenomens, kad viens liels cilvēks nomirs. Klau, skumji, ļoti liels skumji. Jā, bet
Bet īstenībā viņš ļoti daudz ko izdarīja. Nu, viņš izaudzināja veselu paaudzi. Viņš gal beigās arī atstāja recepšu grāmatu, man liekas, ka bija. Vismaz, nu, vien viņam jā, brīnišķīgi rīca šovu. Jā, tad, bet par ko mēs tiešām varam, nu, teiksim, noliekt galviņu priekšā tā ilgi noliekt un atstāt, ka viņš bija ārlietu ministrijā dienestā. Jo visi valsts vadītāji, visi pāvesti un vēl kas tik pie mums bija, viņiem tā sajūta par Latviju tomēr beigās palika arī pēc Mārtiņa Rītiņa mielast. Un tas, manuprāt, ir vislielākais zaudējums. Es tagad domāju, kurš būs tas, kurš... Es nebūšu. Es nebūšu. Tu stāstīji, ka tev ka tu riebjās uz visu, ka tā ir... Nē, man tie visi diplomāti un, nu, viss... Nē, es to labprāt daru. Zini, nauda ir nauda un darbs ir darbs un gatavot īstenībā ir vienalga kam. Bet viss tas teātris ar tiem suņiem, nu, kas pārbauda visām tām testa porcijām, viss, nu, tev, saprot, lai tu viņiem pasniegtu, tur ir, nu, nedēļu čakars, nu, tas viss. Un tā summa, nu, tajā galā, nu, viņi vienkārši sadalot viņu uz tiem visiem pavāriem, nu, visiem tiem iesaistītajiem, tā ir ego pildīšana. Nu, tu tā kā, nu, jā, pasniegšu Romas pāvestam, ja, nu, tad varēšu pielikt bildes, nu, lepoties ar to, valsts leposies ar to, bet īstenībā es personīgi maksāšu par to, lai, nu, šo ego uzturētu. Nu, tā kā, tur, nu, vienkārši neadekvātas cenas. Nu, tikai tāpēc, bet principā ja maksāt adekvāti, tad tu tā kā labprāt. Bet arī čakars, tas ir, nu, es labāk tiešām pasniedzu tur boršču vai rāmenu, vai, nu, normāliem cilvēkiem, ar kuriem, nu, tu vari, nu, normāli, nu, gatavot darīt savu darbu, nevis šo pirināšanos. Es visu garām tev rāmenu vietā, un es nekad nesvegāju, es man ļoti gribas iet un vienmēr kaut ko. Nu, atnāc, es rīt strādāju. Labi. Forši. Piefiksēju. Paldies, saki par uzaicinājumu. Paldies. Saki paldies par uzaicinājumu. Labi, mēs varbūt arī varam noiet nost no virtuves tēmas, kaut gan es saprotu, kad ir jāizmanto, ka tu te tāds esi, un tu tajā savā sfērā riktīgi, nu, daudz ko. Nu, es ceru. Jā, bet, zin kā, mūsu tas raidījums tāpat, zin kāpēc, tāpēc, ka, nu, es nebiju daudz mājās, un tā kā viņas auga, tad, tā kā, es viņas biju uzticējis svešiem cilvēkiem, bet labiem, sirsnīgiem svešiem cilvēkiem, man auklītiem, blablabla. Un viņas ļoti... Tāpēc citu man auklīt atkal rāgojās sapnī. Jā, auklīt rādījās sapnī. Visu laiku viņi man ik pa brīdiem atnāk sapnīti kaut ko. Padarās un tad... Aiziet prom, bet visi kārtība auklīti ir dzīva un vesela. Es jau jās domāju, ka Rītiņš mirs, kā šo auklīti ir. Bet tāpēc es arī gribu, lai viņas tā kā tagad izrunā savas svarīgās lietas. Un es zinu, ka tādam cilvēkam kā Hermīnija, ka viņa aug, nu, protams, ka viena lieta ir tā, ka, nu, kā es atradīšu to... ar ko es varu dzīvē nodarboties, kas man visvairāk patiks. Nu, vismaz man tā bija tavā vecumā. Nu, man ir varbūt vairāk tas, ka es, labi, ja es nezinu tagad, protams, it man pajautās, kas tu gribi būt, es tev nevaru atbildēt. Jo es nezinu, un tas ir stulps garš, jautājums. Tas ir stulps jautājums. Tas ir stulps jautājums. Un tas ir garš ceļš ejams. Man ir vairāk lielāks jautājums. Tev vienmēr bija tā, ka tu gribi virtuvē darboties? Jā, vai? Nu man ir fenomenāli. Nu, man, nu es esmu izņēmums tādā gadī. Nu es esmu izņēmums. Bet tas, nu man arī bērni, man ir šis jautājums. Nu tā kā. Jā, arī uzņēmums, kad es kaut man arī, nu viņš, nu tur, nu kaut kur sēž. Nu līdz ko bērni piedzibas tā uzreiz tev. Viņš tur. Nu, bet viņi nav. Normāli. Viņi ir, tev arī būs tāpat. Varbūt. Mans formulējums pašlaik, varbūt viņš rītdien mainīsies. Ir tāds, ka ir tās profesijas, kuras, nu, mēs domājam, kā. Mēs domājam profesiju, ja, nu, vai kaut ko tam. Viņas viss ir futuristisks un viņas viss kalibrējās. Nu, iPhone fenomens, kad saliek kopā lietas, un mēs nezinām, kādas profesijas vispār būs nākotnē. Manuprāt, ir intereses. Nu, vienkārši, ja tev interesē, un man dēlam, piemēram, pašlaik interesē fotogrāfija. Nu, es viņā visā, nu, tā fotogrāfija viņa interesē, lai viņš iet to foto, uz tiem fotopulciņiem, lai viņš tur bildē un lai viņš tur ņemās. Vienkārši iet to interesi, cik dziļi vien grib. Nu, pēc iespējas dziļāk. Jā. Un no tās intereses, nu, no tās fočas,
var izaugt. Nu, nevajag jau obligāti fočēt zeltainai presē. Nevajag jau obligāti tur uzfočēt vienu fenomenālu bildi, bet dēļ tās fotogrāfijas nu, attīstās kaut kādu vizuālā lietu. Un tur tā profesija var parādīties. Tā, nu, vai tā kaut kā. Viena lieta aiziet pie citām. Galvenais darīt, galvenais kaut ko gribēt. Un viņas visas nākotnē būs kriskrot, nu viņas būs kaut kādas sajaukteņi. Nu nebūs tā, ka būs aitugants un pavārs. Nu būs... aitugants pavārs. Nu kaut kā, nu tur viss. Nu bet jo uz to tas viss iet. Nu. Zini, es izlasīju grāmatu 21 padomus 21. Gadsimtam. Tur baigi interesantās lietas. Bija nu tas pats rakstnieks, kas sarakstīja Sapiens. Tur bija baigi interesantā vīzija par nākotnes profesijām, principā. Daudz profesijas nebūs. Kas tagad ir? Jā. Būs, nu, protams, IT rulēs. Nu, tad IT speciālisti. Kura gada grāmata? 21. Okay. Gads. Sveiciens brālim. Jā, tad IT profesija būs un ļoti būs pieprasīta veco ļaužu pansionāta darbinieki. Jā, jā, nu to, bet ir tad TEDx runa viena. Tu arī bija pagājušā gada. Pagājušā gada, man liekas, Amīša TEDx runa. Viens profesiju futurologs, nu, zinātnes nozare. Viņam bija tāds kosmos. Nu, es tevi nu, varu apstīties vienkārši nu, par profesiju futurologs arī. Mm-hmm. Profesiju futurologs, jā. Nu, tur, nu, kā tur viss tas mainīsies un kā tas viss tur pāries. Nu, vienkārši tas, ka nevajag tagad pieņemt lēmumu. Nu, tas, kad vecāki skaidrs, ka mauc virsū. Kas tu būsi? Ja man vajag, lai tu peldi pati un nu, izaudz par cilvēku. Par cilvēku jau tu izaugs, tu jau no varianta vecāka normāli. Bet, nu, kā nopelnīt piķi, nu, tā būs tā lieta. Tāpēc intereses, pats dināts intereses radīs šo lietu. Tas ir mans šī brīža viedoklis. Bet man liekas, ka zini, kas ir, es domāju, ka tev līdzīgi man nekad nebija doma, kā labāk daudzāk nopelnīt to piķi, bet kā nodarboties ar to, kas tev pat tiešām patīk. No. Un pēc tam jau tā nauda kaut kā atnāk. Nu, ja viņi atnāk, atnāk, neatnāk, ak dievintētīt, bet to tu esi jautri nodzīvojis dzīvi. Tas man ir ļoti, ļoti tiešām svarīgi. Bet ja tu dari kaut kādu lietu labi, vienalga, tu rodas grāvis vai naglo zārkus, vienalga, ko tu to dari labi, tev nauda būs. Būs nauda būs, jā. Bet ja tu to dar sūdīgi, nauda nebūs. Jā, to es arī vienmēr saku. Ir kaut kādas lietas, jā. Ko tu baigi... Pilnīgi vienalga. Tāpēc ir jāpēmē tās intereses. Nu jā, jā bet, un nu, intereses ir, jā, arī jā, ir tās. Un baigi jocīgi, es arī mēs ar Ralfu runājām. Mēs baigi agri, es piemēram ļoti agri sapratu, ko es gribu darīt. Un es maucu tai virzienā. Un tu neticēsi, man piemēram bija tante, ļoti a, ko tu dari? Nu, es vienkārši gozējos. À. Gozējos. Tu neredzi, ka es gozējos. Ālējos. Tad man bija tanti, kad kaut kāds vecums tur bija, nu, tāds kaut kāds hermīns. Nu, nē, bija šī mazāks. Viņam prasīja, kas tu grib būt? Viņi ļoti rūpējās par to, lai es izaugu pa kārtīgu cilvēku un tā. Un es teicu, nu, es nezinu īsti, bet es gribētu būt aktrise, es gribētu kaut kā filmēties kaut kur, un es gribētu arī, nu, tā kā televīzija. Nu, es tiešām zināju, ko es gribu darīt, un es uz to gāju. Viņa teica, nu, kāda aktrise tu sevi spoguli esi redzējusi? Nu, mēs ar bērnu. Viņa saka, tu aktrise esi redzējusi, es saku, esmu. Viņa saka, tu sevi spoguli esi redzējusi. Es saku, nu, uz galas, tas galīgi nav tas, ko vajag teikt desmitgadīgai meitenei ar tieksmu uz apaļīgumu. Nu, tā kā nevajag tā tieši, vai neteikt. Cirs teiglis, jā. Bet man te brīdī kaut kas saslēdzās, un es teicu, ak, tu tāda, ak, tu šitāda, es tev parādīšu. Man bija pilnīgi, nu, nostrādāja pretējā sekta, viņa tiešām gribēja labu man. Viņa gribēja, lai es mācos par pavāru, par šuvēju, nu, par frizieri. Pie vietas. Pie vietas. Tavs gadījums. Tev neviens ne no onkaļiem un tantiem neteica, mācies, Mārtiņ, pa pavāru, tev vienmēr būs darbs. Nē, kaut kāda līdzīga tā filozofija mazliet arī bija. Jā, jā, jā. Nu, man aizved vienkārši uz kulinārijas to tehniku un ielika tur. A, tev pat aizveda? Aiz rokas? Nu, nē, nu ne aiz rokas, nu tik traki, nē, bet nu fiziski aizveda ar mašīnu, jā. Nē, nu skaidrs, ka tajā posmā, nu, ka tu tevi interesē tas, nu, ka tu jau nevari pieņemt to lēmumu. Tas lēmums jau varbūt, kad arī ir jāpieņem vecākiem beigu galā, izanalizējot tās tavas interešu grupas, kuras tu viņiem esi parādījis. Nu, paklausies, tu jau bet no mājām, kurās neviens negatavo ēst, aizvest tevi uz tehniku. Varbūt viņam sagribējās kādu. Uz persfotrītu. man papīri. Nē, nu man liekas ļoti forši, ka man ir apkārt ļoti interesanti cilvēki bijuši dzīvē visādi. Mamma,
Nu, katru vakaru interesanti. Katru vakaru interesanti. Nu, es nu, mazu agru vecumu jau vēru, vai viņi, kādi viņi mājās, un kādi viņi kā rādās cilvēkiem, un kādas sports kleitas, un viss kādas tērpi. Un tad man ir tētis, kurš ir arī mākslinieks. Viņš ir mākslinieks. Jā, viņš arī glezno. Viņš ir ļoti skaists glezno, arhitekts ļoti labs. Un tas viss kopā tad ļoti forši. Tā kā vienmēr man ir viss kopā rādījies. Un tas ir arī kaut kas, ko es gribu. Es tā kā vēlos būt priekšā un kamerai var būt iespējams un ar gaismām un kaut ko. Un varbūt es vēlos varbūt arī ar mākslu. Man vēl mūzika ļoti patīk. Un tas man viss vienkārši tādā milzīgā putrā. Un tad man ir tāds, kur, kas? Un paņem vienkārši sīkumu un izanalizē. Un, nu, teiksim, padomā, nu, nezinu, izdzer divas Coca-Colas. Un padomā par lietu, nu, teiksim, gleznot. Ja. Nu, kas tev tajā gleznā patīk? Nu, gleznošanas procesā patīk. Vai tev patīk krāsa, vai tev patīk triepiens, vai tev patīk vēsture. Nu, tā māksla. Nu, ja. Nu glezni kā tā. Un paņem vienkārši pagūglē. Nu, nu, vienkārši ieeja bišķi dziļāk. Jā. O, nē, šits, nu, tā kā, nu, pie tā ir jāstrādā. Nu, ne, nebūs tā, ka tu tur, nu, dzers koliņu un nekas. Protams, un paiet dziļāk. Un var parādīties ļoti, nu, interesanti, jo tev var vienkārši aizraut. Nu, jā. Tā kā YouTube, tie kaķīšu video. Nu, tur skaties. Nu, tā interese palielinās pat par kaķīšu video. Nē, man patīk, ka Hermija reizēm, viņa atzinās, ka viņa reizēm skatās absolūti trulu YouTube to. Nē, tāpēc, ka man ir reizēm, es minēju, man ir problēmas. Nu, problēmas nē, bet saskaros ar trauksmi. Un ļoti, kas man palīdz nomierināties, ir saucamie angliski baby sensory videos, kas ir tā kā sensori tādas problēmām. Ja viņš tur raud, kliedz, nevar aizvērties kaut kas, viņam iedod tādu video, kur vienkārši tā kā kaut kāds burkāniņš lēkā apkārt ar milzīgām acīm. Vai tur kaut kāda bumba. Paldies par padomes ar šito izlocīju. Vai viņamsim tas pats disks, kas tajā, kad nav televizorā kaut kas vienkārši. Jā, tas tur ir CD. Jā, tas ir reāls. Tu vienkārši skaties to sieķis tā, skaties, ja tu nomis. Nē, man tik tā vēl nav bijis, bet gan jau būs. Tu saki baby sensory videos. Lūdzu, cilvēkam ļoti nomierina šādi video. Klausies, bet vēl ir arī tāda milzīga, man liekas, problēma vecumā, kad tu kaut kā audz, vai es kādam patikšu. Un par to mēs arī vienmēr parunājam ar raidījumu, teiksim, viesi, ja, par to, kā tev bija, ka tu sāki, nu, teiksim, izrādīt interesi par pretējo dzimumu, sāki tā kā saprast, nu, ka patiesībā kaut kas jādara, lai pievērstu savu uzmanību. Tur pāvam jābūt, jā. Jā. Pirms, es nezinu, cik ļoti svaršu aklāt. Cik ļoti varu runāt par šo, bet es noskatījos vienu to, kā sāc, suns būtā? Nu, ar suņa būdu. Jā, suņa būdu, jā. Artus. Un man nepatika, kā viņš tev tā kā, it kā pa jokam vēl jautāja par to homoseksuālismu. Vai tu esi kā, smieklīgi, jā, okay, bet tas bija pat tā kā kaitinoši. Tas nebija bija arī, tas bija arī sen. Tas bija sen, protams. Un tad homoseksualitātes, nu, vispār šī LGBT, nu, viss tas viss vēl tur bija bērnu nautiņos Latvijā. Nu, bet, tāpēc ne, bet, tas jautājums prādē. Es nerunāju par to, no, ko viņš teica vai to. Es vienkārši jūtu, ka tu jūties neērti, ka tev bija... Nu, tāpēc, ka man ir tik daudz geju draugu. Jā. Nu, mums visiem ir daudz geju draugu. Jā. Es neesmu gejs, un es tur vienkārši, nu, un viņš arī diezgan agresīvi tur močīja. Nu, tas bija. Bet viņam arī darbs tāds, nu, viņa tas formāts pieprasīja, jā, to, lai jā. Viņš to dara. Nu, tā kā es par to vispār neapvainojos, bet bija galvenais, tā kā, nu, jā. Es principā gaidīju visu laiku, ka man ar nazītu no muguras baukstu, jo formāts tāds. Nē, jo, jā, viņa tu, es vienkārši skatījos tev, man, nu, es saprotu, es arī skatījos, redzu, ka tas bija 5 gadus apakaļ, un arī saprotu, kā, kas, kā, ko, kā, nu, konteksts, kā mā konteksts un tā. Bet es vienkārši redzēju, ka man arī tavā vietā būtu tā kā, ne, nu,
Nu, labi. Nu, jā, jā, bet, nu, bet, jā, bet taču formāts un Artus, nu, un, nu, respekts viņam, jo viņš tajā brīdī arī īstenībā... Viņš vēl joprojām ietai formātā. Jā, bet viņš tajā brīdī īstenībā sabiedrība arī iekustināja. Ļoti. Nu, tā kā, nu, tur viss, kas ir tagad noticis, vai tur kā un kā, bet īstenībā viņš iekustināja diezgan daudz domāšanu. Nu, tā kā, ļoti arī mazā laiks brīdī. Tāpat kā tu ar visām šitiem kauperīšiem, nu, tas arī iekustināja, nu, tur labi, slikti, bet, nu, kustība notiek, nu. Jā. Bet, ja sabiedrībai vajadzīgi cilvēki vēršās pie manis ar šo jautājumu un visāk jautājumu man. Ko tev mamma tur visu laiku tu pati arī, ka runā ar mani skaidrojās, sāk lēnām paaugstināt balsu un kliedz uz mani. Un es vienkārši sēžu un tāds, kas... Tu iedod numuru un tiek galā. Jā, nē, nu labi, nē, mums jau ir atstrādāts atbildes. Mēs vienkārši parādām screenshots. Šeit viņi bija, šeit viņi gribēja būt. Šī ir kara otrā diena, viņi vēl joprojām šeit grib būt. Screenshots, par kuru jautājumu mēs tagad gribam runāt. Šis čalis 15. Decembrī bija Kremlī, pēc pusotra mēneša sākās karš, pēc viņa pārraides uznāca uz skatuves gladiators un kliedza, ka pēc Ukrainas nāks Baltija. Tātad, par ko mēs te gribam runāt? Mums ir atstrādāts atbalsts. Tā kā, nu jā, patiesībā, es neloloju lielas cerības, ka uzreiz visiem pieliks. To es visu laiku saku, ka nu, uzreiz visai lielai mēs nevajag jau arī, nu, bet nu, tas ir nu, masa. Nu, tu, jā, jā, jā. Tu zini, ko nozīmē es publika. Es zinu. Jā, bet tas un tāpēc saprotam, es arī to reķinos. Man, nu, vispār, šajā gadījumā es cilvēki, galīgi negribēju pelnīt sev punktus ar to. Nu, galīgi ne. Bet nopelnīt. To vēl nevar zināt, to laiks parādīs. Bet jā, ja mēs atgriežamies pie tā jautājuma, pie kā es jau gribēju teikt, ka šis vecums, ka tik satraukta sirds, un ka sudraba birs iet caur tevi un nezariņa nenolauš tevi, jā, tādā dzejnieku vārdiem runājot. Tad kad tu saprati, ka tu esi tāds tīri normāls čalis, ka tu vari patikt meitenēm, un kas vispār, ko tu darīji pie tā visa, lai tā būtu? Neko baigi nedarīju. Tiešām, tiešām neko? Pat pie spoguļa nestāvēju un neteicu, tīri neko čalīts esmu izveidojis. Nē, šitā nav bijis. Šitā nav bijis. No. Tavas uzacis ir ļoti uzlabojušās, to es varu pateikt. Mono uzacis ir viena. No. Kas kaut kāds joks par tavam uzacīm ir, es nezinu. Nu, nē, es, nav joks, es teiktu, ka viņa uzacis ir arī tā kā staple, tāds staple. No jā, būt Demokova, jā, izrāva. Viņa arī bija viena uzacis. Brežņevs, arī tas pats. Es atceros, ka ir tāds Jevgeņijs Griškovits, tāds pirmais, kas aizsāka, nu varētu teikt to stand-up kustību pirms 20 gadiem, viņš tur 2000. Gadā uztaisīja izrādi, kā ja siela sabāku, kā es apēdu sunu. Uh-huh. Un viņam tur tāds joks bija, ka viņam skolā ļoti ātri sāka augt ūsas. Un viņš bija ļoti lepns un ļoti par tām ūsām ļoti tā kā, nu, tā kā fanoja, jo skolā bija tikai trīs cilvēkiem mūsu. Viņam sporta skolotājiem un ķīmijas skolotājai. Dikļu Valmieras autobusā bija arī biļetes pārdeva, viņa arī bija ūs. Tā kā, nu, te mēs atgriežamies pie tā izskata, vai ne, ka ir viens brīdis tāds, ka tā liekas, no ārpēc, kā es varēju tāds kroplis izaugt, visi apkārt smuki un kā es tāds. Nē, man nav bijis ar šito, man ir kaut kā savādāk laikam. Nav bijis nekad tā, ka es skatījies spogulī, nu, man tiešām tas savs ķermenis nav bijis, nu, tā kā, nu, es zinu, kad ar viņu tagad var spēlēties, nu, uzvalkot dārgu, uzvalku un aizejot pie pēru un agriezt matus, tu var daudz, nu, nomainīt, nu, cilvēki jau skatās uz tevi tāpat kā bildīt, nu, un ātri tas notiek. Bet nē, es nekad neesmu skatījies spogulī, nu, tā pētījis un pucējies, man tas tiešām nekad, tas man sākās tagad televīzijā, nu, tur tie grimētāji sāk visu darīt, nu, tad viņi to darīja un viss, un tās skuķu lietas, es precējies veselu mūžību. Cik tas ir? 20. Tiešām. 20 gadu. Tas ir... Tad man ir 40. Zin kā, tad, kad man bija... Tu 20 gadu sapracējies? Jā. Zin, tā kā... 21. Man pagājuši vasara bija 15 gadi. Nu, mums tā kā oficiālā laulībā notiksā. Un tad es arī, nu, tajā... Mūsu tajā vakariņās tajās teicu runu.
Vakariņās nebija daudz cilvēku, es un viņš laikam. Nu, mums bija... Es pat neatceru. Tu nebija. Mēs divi pilnībā pietiek. Jā. Un es viņam teicu, 15 gadi, ja es tev būtu pirmajā gadā nositus, es jau no cietuma būtu iznākusi. Un nevajag iedomāties, ka man nebija tādas vēlmes. 20 gadi, tas taču ir vau. Un tu tā kā tev slinkums bija kaut kādas citas attiecības uzsāka, bet jo tu vienkārši atradi īsto un visu un nomierinājies. Tā īsti... Nav man šitādas atbildes, es neanalizēju tādas lietas. Nu, nu ir forši, ir, nu, viss ir kārtībā, ir savas kaut kādas tās lietas, intereses. Ir, nu, viss ir... Redz, cik jūs esat dīvaini, jo visi, jo tāpēc, kad, piemēram, mums bija saruna ar Ralfu, un ar Ralfu Elandu. Jā. Un, nu, Ralfs teica, ka nu, visiem nenoveicās satikties ar īsto cilvēku. Un, nu, viņš pilnīgi, tā kā abi divi ar grietu, tā vienā balsī man mēģināja ieskaidrot, kad ir forši, ka dzīvo viens, ir forši poligāmija, un vispār tā ir tāda tā kā nākotnē normāla lieta, jā, jā. Dzīvot vienam un mainīt partnerus. Un nē, nē, nu, mēs esam naftalīns. Nu, tādā ziņā o, mēs esam naftalīns. Labs. Nu. Es paņemšu, es tiešām jā, jā. Paņemšu to tavu teicienu. Mēs esam naftalīns. Jā, jā, nē, nu, bet mēs esam veci. Es, nu, mēs esam veci, jā. Mums ir šīs veci. Tas pats ir ar ēdienu, jā. Aizspriedumi, kā mēs esam audzināti, ko mēs esam redzējuši. Skaidrs, ka prātīgāk ir, mēs esam joprojām tie, kuriem ir vajag māju, kuriem vajag suni, nu, kuriem labāk vajag sētu, nu, kuriem vajag īpašumus. Jauniešiem, nu, tavā vecumā, priekškam, tur, kur ir darbs, tur es dzīvoju. Nu, es pilnībā, es arī gribētu tā domāt, bet nu, es esmu naftalīdzis, nu, es apzinos, ka es esmu naftalīdzis. Tas skaidrs, ka nevajag māju, nevajag kredītus ņemt, tas viss ir nafīgi vajadzīgs. Nevajag mašīnas pirkt. Mašīnas var izdomāt, nu, tas ir lētāk. Nu, tas viss ir nu, nevajadzīgs. Ir, tur tev ir darbs, blakus noīrē dzīvoklis, strādā, stavas intereses, kačā galvu, tur, kur mācības, tur nu, nevajag. Pēc tam vergot dēļ kaut kādu dzīvokli, tur vai mājas vai jā, kaut kā tā. Jā, tā ir jaunā mēs tā darām. Jā, mēs esam, jā, vispār īstenībā, un mēs tik daudz palaižam dzīvē garām foršu brīžu, tikai tāpēc vienkārši ir jāstrādā. Kāpēc tu strādā? Nu, tu nevar saprast, nu, kāpēc tu tur strādā? Tu strādā, lai foršu dzīvot, bet tu nevar foršu dzīvot, tāpēc, ka tev jāstrādā. No jā. Un šitas aplis, tas ir kaut kas tur nepareiz. Jums ir iespēja mierīgi no viņa tikt vārā, jums jā. Nav šie tā, nu. Kaut kas tur ir nepareiz tajā mūsu vecajā skaitā. Un arī ar tām nu, arī, cilvēku attiecībām. Es, nu jā, es tomēr arī uzaugu ar visam jaunu paaudzi. Mums ir, kā es saku, visam tās citas normas, ka šo sakot man šoreiz nepārtrauc nevienas. Tur ir vēlāks tā. Tas arī ar visām tām attiecībām, ar tiem vairākiem cilvēkiem attiecībās. Man tas, piemēram, man, skatoties tādā nākotnes līmenī, man tas neliekas tā kā dīvaini. Man tas neliekas dīvaini, pieņemsim, ja tur būtu cilvēks, kuriem ir attiecības ar vairākiem cilvēkiem vienās. Kā, nu. Tu iedomājies mani tagad tā situācijā, kad man vajadzēs pie vairākiem znotiņiem pierast. Es tak viņu ielaidīšu savā sirdī. Es jau viņu iemīlēšu kā dēlu. Nu, avot, es nezinu. Un viņi būs tagad izrādās vairāk. Nu, varbūt ne, pat sievas. Sievas, jā. Nē, ne, man, es tā kā esmu gatava, es esmu bijusi. Vienmēr teikusi, vedat mājā, ko jūs gribat. Galvenais, jā. Nu, tā kā, nu, teiksim, nu, noskaidrojat paši sev, kas jūs tur galvenais esat. Galvenais, prezervatīvs. Jā. Ne, bet tā vienmēr ir visu, un tas vienmēr ir ļoti forši, ka man vienmēr, man nekad nav bijis tāds jūta, ka, ja, ka man būtu kaut kāds partners un man māmat, vai to nepieņemtu. Nu, es nepieņemtu sliktu cilvēku. Sliktu cilvēku. Es šajā domā, reizē domāju. Jā, nu, vai to, jā, tad kurš no tiem spektriem viņš tur jā. Būtu, tā man varbūt nebūtu tik liela problēma, bet, nu, pret kretīniem gan es nebūšu laipni. Bet tā jau, tu pati tu būtu izaudzinājusi kretīnu, tad arī kretīnu atvest. Nu, ne, es izaudzinājusi kretīnu, tad kretīnu arī neatvedīšu. Bišķīt, nu. tikai bišķīt. tikai bišķīt. Nu, tā va atbildīt. Bišķīt, kretīns arī bišķīt. Viss, mēs visi bišķīt. Mans kā tiet. Nā, labi, jokojos. Tu mans kā tiet. Jokojos. Nē, nu, labi, es arī jokojos. Bet īstenībā tādā tev arī auga vesels bars ar bērneļiem, tu viņiem kaut kā, nu, kaut kāds mājiens esi devis, kā tu gribētu, lai viņi savu dzīvi būvē ar kādiem partneriem, ar kādiem cilvēkiem. Tikai personīgais piemērs. Nē, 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 nu, tas, ko viņi, nu,
viņu nu, brīvība. Nu, tas nav, nu, man nav nekāda. Jā, redzi, cik mēs vienas, teiksim, viena mēneša laikā, cik dažādus viedokļus esam dzirdējuši par šo tēmu, jo mums ir bijis viens viesis, proti, Aldis Kalniņš, kurš man ļoti lielu pārsteigumu uztaisīja. Visiem mums jau pārsteigumu uztaisīja. Jā, un mēs arī viņam uzdevām jautājumu, ko tu darītu, ja tu, teiksim, tavs viens no, teiksim, bērniem paziņot, ka viņš pēkšņi neatbilst tamiem priekšmetiem par normālu cilvēku. Un viņam, ne, viņam ļoti sarežģīti bija atbildēt. Viņam jā. Viņš reāli viņš neatbildēja īsti uz jautājumu. Nē, nu tāpēc, ka tas ir smags jautājums. Tas ir smags jautājums, un es ticu, ka viņš to negrib iedomāties, un viņš negrib to domāt dziļi baigi. Jā, nu, ka tā, nākotas mūsu draugs Aldis Kalniņš ir iegājis nu, tādā radikālā kristietībā, un faktiski, nu jā, arī tā mēs varam aiziet dzīvē. Redzi, mēs gājām, sākām visi kopā. Un redz, kā mēs tā kā katrs tā kā paņēmām katrs savu ceļu, jā. Tas ir brīnišķīgi. Jā. Nu, taču ceļi, nu, ka viņus var mainīt. Nu, ļoti interesanti. Nē, ir brīnišķīgi un interesanti. Ir pat Ralfam bija teorija, ka apvienība savādi gan, agri vai vēlu, visi tur paliek savādi. Viņš man uzskaitīja tos cilvēkus, un es tiešām sapratu, ka kārta ir man pienākusi. Varbūt, ka saka... Varbūt mums... jau viss ir procesā. Es ceru, ka nē. Turamies. Turamies. Bet, patiesībā, nu labi, tu taču arī aizbrauc kādreiz uz skolas salidojumu, ne? Nu, nelabprāt, jā, nu. Un tad, kad tu sasēdi, sanāc klasē kopā, jums arī, nu kā, jums visiem starts bija vienāds? Nu, jā, nu, tas pat neesmu, man liekas, ka bijis kaut. Es pirms, nezinu, 15 gadiem biju pēdējo. Ja tev nav jā, interesanti nu, man... atgriezties pagātnē, man gan patīk. Nē, es tur bildes paskatu, nu tā, nu zinu, tur fotoalbums jāpārkrāmē, nu tur viss tas, nu, nu darba organizācijas. Tad, nē, nē, es paskatos un es domāju par to un apstos Facebookā, nu tur, kas tur ar katru notiek, bet tā, nu fiziski sēdēt pie viena galda un meklēt kopējas tēmas vai raudāt par kāda tur atkal... kaut ko izdarīto vai neizdarīto, nu, taču, nu, nav kapacitātes, kā saka, politika. Nav, bet nu, man atkal ļoti patīk braukt uz skolas salidojumiem. Pirmkārt, tāpēc, ka mēs esam draudzīgi klasi, esam ļoti tā kā, bet, zini, viena no izklaidēm salidojumā, ja nu gadījumā tev būs jābrauc, nu, piemēram, tev uzaicina, ja tev uzaicinās uz skolu, piemēram, kā mūsu skolas lepnums, zini, nu, ir bijis jau. Jā, ir taču, vai ne, taču tavā skolā ar tevi lepojās? Jā, nu, Tu tā kautrīgi tā pasaka. Nē, nē, nu stulbi, nu varbūt labāk lepojušies, ka būtu no tās skolas kaut kas vēl prātīgāks iznācis. Tu tiešām paši arī tu saki. Nē, nu labi, bet zini, kas ir jautra nodarbe, es iesaku. Sasēžās visi tajā klasē vienā garā rindā un nosauc, kāda viņam tagad ir uzvārds. Nenormāli smieklīgi izklausās. Piemēram, nu kā, nu es piemēram zinu, ka tā piemēram, Santa bija, nu pieņemsim Kalniņa. Tagad viņa kaut kāda Nikiforo, kā visiem smieklināk. Un tad viņa pasaka vēl, zin ko, ka tas nav viņas vienīgais uzvārds, viņai pirms tam bija tāds. nu jā, jā, jā. Tā ir ļoti tā, jautra nodarbošanos. Paldies, jā. Es tev iesaku. Jā, jau jāatcerās, jā. Jo zini, kas man skolas salidojumus visvairāk fascinē, nu tiešām, mēs taču visi, tā kā mums visiem bija vienas stundas, viena un tie paši skolotāji un viena, bet mēs visi tā kā no groza izbērti bēžu aizrāpojām katrs uz savu pusi. Bet tā ir vienīga, tā ir nu, tā spīdzināšanas iestāde skola, un tā ir vienīgā vieta, kur tev ir jāievēro šīs visas, nu, uzspiestās sociālās lietas, un nu, tas ir slikti. Nu, smāk, ir, klasies, nu, tas, nu, kutu, nu tagad tā pandēmija, un tagad tā skolas, tā vispār tā svētā lieta ir sašķobīsies saistībā ar pandēmiju. Nu nav, tik tā, ka man ir līdz kakla, man nopietni, man nē, ir nē, nē, nu zin kā, es redzu, viņi nav mājā, nu, viņi sež mājās, viņi neiet uz skolu. Tā nav, man šausmē kaitina, ka 50 gadīgs cilvēks, atvainojos. 52. 52 gadīgs cilvēkam ir tāds, nu viņa nosēdēja mājās tos visus mēnešus un pastīst, kādi viņi tagad visu iekavējuši. Nu nav. Par nav. To nav stāsts. Es nu, gribēju teikt, ka skolas loma mainās. Nu nav. Kā tev šķiet? Man jā, nu ģimenē daudz arī pedagogi. Nu universitāte, nu viss kaut kāds īmeņu. Nu, tas, nu, mans viedoklis nav, nu, tāpēc, kad es pavārs, nu, tā palielo, nu, tik, es, nu, kā lietotājs caur bērniem, nu, man liekas,
kad ir vienkārši, un ko mēs arī daram, mēs piemācamies klāt. Nu, mēs vienkārši, vai nu draugi, vai nu privāti skolotāji, mēs vienkārši, nu, tās intereses, kuras es zinu, kad viņas būs nepieciešamas, nu, kā tur matemātika, nu, viņai ir jābūt, nu, asai. Nu, mūsdienu pasaulē viņai jābūt ir asai matemātikai. Mēs viņu mācamies klāt, nu, tas nav tur patīkams process, bet viņš ir jādara. Viņš jādara vēl vairāk. Tu matematikā labi gāja tev? Nu, no sākuma ļoti slikti, pēc tam labāk. Man tieši otrādāk. Man bija tā, ka man sāka, man patika reiķināt mazajās klasītājs. Tad aiziet tā, tad lēnām sākās pubertāte, tad jāsāk kaut kas pielietot klāt, un ar katru gadu man ir privāta skolotāja, un es eju pie privāta skolotājas ļoti regulāri, un... Viss ir it kā kārtībā, bet ar katru gadu paliek sliktāk un sliktāk un sliktāk un sliktāk. Un viņi tā kā, mēs esam ar viņu kopā jau 3 gadus, un viņi man saka tā kā, mums, ka tev reāli attīstās kaut kādu ciparu disleksiju. Nu nevar, kas notiek, saņem, tā kā, saņemies. Es arī vakar biju pie viņus, un viss beidzās ar to, ka es sāku raudāt. Un viņi saka, foršķis, 4. Cilvēks, ko šodien esmu saraudājis. Koncentrēšanās. Matemātika ir koncentrēšanās. Nu, tu dzer kolu vai skrien pa mežu vai vienalga izdomā, kā tu var koncentrēties. Un tu jākoncentrējās būt. Jā, es ļoti labi Un nestāst, ka tev ir kaut kāda kauperīša slimība. Man nav kauperīša slimība. Es un es arī saku tā kā iku brīdim, kad es piekļu. Tu es teicu, tu neteicu. Es uz visu. Nē, tas nav. Nē, nu tā, kā viņi sauc to moderno slimību. Vegetatīvā distonija. Nu jā, nē. Es arī, nē, tas, es to vispār nenoveļu, es nevienu savu dzīves kaut kādu sūdu nenoveļu uz to, ka man varbūt... Koncentrēties, vienkārši iemācies koncentrēt. Viņu tev vajadzēs koncentrēties dzīvē. Nē, man nav problēma koncentrēties uz lietām, kas man patīk un kuram man ir jāpiekoncentrējās. Es nevaru nokoncentrēties uz lietām, kurām es neredzu jēgu. Matemātika ir viena no pamatiem. Mūzika ir matemātika. Arhitektūra ir matemātika. Labi. Visas zinātnes nozares ir matemātika. Ir. Bez tā tu nevari izdarīt neko dziļāk. Ja tu nevari izdarīt neko dziļāk, tu nevari neko izdarīt vispār. Tad tu kļūsti par aitu gan. Jā, bet, protams, matemātika bet ir nepieciešamība. Ir nē, es nesaku, ka matemātika nav nepieciešama. Es vienkārši saku, ka līdz kaut kādam punktam. Jā. Un tad bet ir, jo dziļāk, un tad jo labāk. Un tad sadala tos cilvēkus, kur, bet, ka es mojos, un es ļoti mogos. Un es saprotu, ka matemātika ir vairāk kā smadzeņa tāda kustēšana. Nu jā, kustība, un vienkārši attīsto tur. Un es esmu okay ar to. Es esmu okay, es esmu gatava kustināt ar savas smadzenes, bet lūdzu, ja tu varš pauzīt, es nevaru, es nobērni. Ir tā tēma, es aizēju uz to es to tēmu ņēmu ar privāts skolotājs, viņu izņēmu nākamā tēma, un atkal tikpat, nu, es vienkārši divi soļi priekšu, un visi atpakaļ, es netieku uz priekšu. Bet tev ir vasara, viss brīvi, pareizi? Jā. Tā arī ir tev pauzīt. Nu, tas ir maratona. Nu, skrien, un vasarā nedomā vispār par matemātiku. Jā. Un tad ir off, nu tā kā, off. Bet tad, kad ir, nu tā ir koncentrēšanās. Es saprotu. Fucking koncentrēšanās. Viņi ir vajadzīgi. Bez attaisnošanās. Es klausies, izmanto, ko godrs cilvēks saka. Es ļoti labi saprotu, un es nekad mūļu, piemēram, arī vakar es jau pieķēru, pie, es raudu, un es kaut ko ņaudu, un viņi ņaudu, un raudu, un saku. Tā kā, es darītu visu, lai man matemātika sanāk. Nē, es nedaru visu, lai man matemātika sanāk. Es nemācos. Es aizēju pie privātas skolotājas, viņa man nobumbulēja, samaksāju par to, ka es viņu kaitinu. Mēs izpildam to, vai es klasē kā cītīgi mācos, nē, es urban deguna. Vai es mājās papildus mācos, nē, es negribu. No jā, skaidrs, ka besī. Nu, tu ka tev tas neinteresē. Jā. Bet tas ir tā piespiešanās, lai tu varētu tos savus intereses padziļināt maukt, jo matene ir visur. Nu, diemžēl, nu viss ir. Nu. Vai arī dari, kā es apracu cilvēku, kas pabeidz pirmo ģimnāziju? Jā. Nē, tas ir otrs variants, bet, nu, varbūt viņš, nu, tur nebūs tā paveicies, un Nē, tu būs vienmēr, uz āķi. Nē, es vienmēr piemeklēju, cilvēkus, kas man patīk. Nē, tas bija jūtas, patiešām. Labi, bet tu skaidri saprati, bet attaisnojumam nav nekāda iemesla. Es saku, tā ir koncentrēšanās, nu, ka tas pamats ir, nu, vienkārši. Nu, tas arī ļoti reizēm spiež uz tā kā to pašu nu, pašu disciplīnu. Skaidrs, Hermija, mēs pārāk ilgi sēžam uz matemātikas. Tev pateic gudrs cilvēks, kad ir matemātika jāmācās. Ja tu gribi paņem viņu padomu,
šis ir par brīvu padoms, izmanto viņu. Labi, klausies, mēs esam nonākuši līdz jau tādai sadaļai, ka mēs ejam par matematikas tēmu uz riņķu, mēs skaidri sapratām, ka laiks arī ir ļoti liela vērtība. Jā. Zini, man ir kādreiz uznāk bišķiņ tādas domas, vai es visu esmu izdarījusi, ko es gribēju izdarīt, un vai es visu laiku izmantoju, nu, jēdzīgi. Man reizēm uznāk bailes, ka es tomēr, nu, esmu kaut kādu laiku tā kā noslinkojusi, neizdarījusi. Tev ir kaut kādas lietas, ko tu esi nerealizējis, par ko tev baigi žēl ir? Nu, dzīve ir vienkārši bezjēdzīga. Viss tas beidzās, nu vienkārši, nu dikļu kapos, tas viss beigsies, līdz ar to uzspēt un kaut ko neizdarīt. Vienkārši ir jādara. un nu nav jēga tur neizdarīt šito, neizdarīt to. Tik daudz mainīgo, nu un iet uz tiem mērķiem un dekt, un nu tur ir, man nav arī, nu nav kaut kādas gribas. Jūs esat tā kā abi divi, kas man galvā manam nu, notiek, piemēram, baibi, ir tas. Tu paspējas vai tu paspējas? Tas ātri saņemies, varbūt izdari, varbūt šito, varbūt saņemies, varbūt izdari, varbūt un tad otrajā pusē ir atkal viss būs kārtībā, tāpat nekā viss būs vienkārši. Nē, nu mierīgi. Nu kā, jā, mierīgi. Mierīgi, ir kaut kādas lietas, ko, nu, kas tev tiešām patīk un kas ir jādara. Nu, kas, jā. Nu, piemēram, nu, man katru dienu vajag atrasties tajā virtuvē, un tur man ir, nu, tur tie savi, nu, kas man tur jādara. Un es to daru, man patīk, un es, nu, tas process iet uz priekšu. Mm. Nu, viņš katru dienu, nu, tā kā tu teici, ne moļinē miesti. Ne? Mm-hmm. Nu, tu vienkārši dari vienu, nu, monotonu, daru lietas, nu, tāpat, ka es te darītu šitā te ar pirkstu, nu, tad es būtu pēc 30 gadiem, te būtu caurums jau, cauri šitā izdaudzīt. Vienkārši monotonu daru to lietu. Un skaidrs, kad es viņu daru, nu, apzināti. Jā. Bet vai atbildot uz jautājumu, vai man ir, nu, tur kaut kāda aizgājušie vilcieni, kur tur jāskrien un kaut kas tur trauks, mēs, nu, iepriekš pieminētu, nē, nav, nu, taču nav, nu, es zinu, ko es gribētu izdarīt, bet, nu, man dēļ tā nevajag tagad plēsties pušu un es vienkārši daru šitu, es zinu, kas ir nākošie etapi, es zinu, nu, tā kā to, un es sakojot līdz apkārtējai videi, šitas te bloks smadzenēs, man tādi bloki salikt. Šitas bloks, karš, aiziet nost, pandēmija, aiziet nost, šitas, nākārt pakaļ, šito, nekustinam šoreiz, nu šitā te, strādājam uz šo, strādājam, mainās, nost. Klausies, es tevi skatāju, tu tāds liels dzīves filozofs esi, nu tāds. Jā, protams, jā, bez izglītības filozofs. Tas, kas ir izlasījis daudz grāmatas, viņš nav gudrs cilvēks. Vienkārši viņš ir izlasījis daudz grāmatas, un tāpēc pat dzīves filozofu ne obligāti jābūt tam, kas tur pabeidzis divas augstskolas. Bet šito laiku, to pandēmiju un šo karu spēja uztvert kaut kā filozofiski? Nu, vairāk. Nu, es nezinu, vai filozofiski. Nu, viņš bez emocijām tā. Nu, tas mums ir tāpēc, lai mēs saprastu šito. Nē, nu, tur vissvarīgākā lieta, ko es tur visiem stāstu pašlaik, nu, tur tās agresijas sarunas, nu, tās sarunas sanāk visādas, nu, mm-hmm. Tur, zin kā, cilvēki visādi uztver to. Galvenais ir sirdsmieris. Un pats galvenais, lai iekšēji, nu, ir tas mieriņš, un tāds sirdsmieris, dziļš, apakšā. Ja tas ir, tad stresi visu var pārlaist. Bet ja tev nav tā miera, nu, ko var pazaudēt? Mēs paši viņu pazaudējam katru dienu. Ja viņa nav, tad beidzās viss. Zin, nu, vērtības. Man beidzās, nu, tāds, tā kā, man nu, beidzās tu zini, kad... sirdsmieris. Zin, kad viskas visu dzīvi esmu gājis ar lozu un galvenais, lai nav kara. Godvārds, es teicu, visu var pārciest. Pandēmijas laikā visu laiku teicu štrūns. Tas ir štrūns, mēs to pārcietīsim. Galvenais, lai nav kara. Bāc, un te pēkšņi. Un tad es pazaudēju to sirdsmieru, jo man ierunājās, zin, kas ģenētiskā kaut kāda atmiņa ieslēdzās. Es atceros uzreiz tos stāstus, ko man vecumā viņa stāstīja par to bēgļa gaitām. Un es katrā ģimenē tāds. Nu jā, un tāpēc katrā es nevarēju ģimene. Tik mierīgi to uztvert, un tāpēc mūsu mājās arī ir bēgļi, un tāpēc mēs viņiem nu, dodam patvērumu, tāpēc, ka es jūtu, ka man ir jādod viņiem tas parāds, kas kaut kur kaut kādā veidā, un tā, un šitā, un īstenībā tas, tur es pazaudēju to sirdsmieru. Nu, man vecais tāvs, nu, vispār tur čekas, mājas, pagrabi, nu, kur es neesmu reiz bijis, jo es tur nevaru ieiet, jā.
divreiz Sibīriju. Un viņš nu, bija tas, kas ar mani ņēmās visu to bērnības laiku. Viņš visu laiku stāstīja tos Sibīrijas stāstus. Nu, es to visu uzauju, es par to karu kā, nu, saprotu no tās emocionālās bērnu puses, saprotu no reālās puses, bet vienalga tam sirdsmieram ir jābūt, jo tu savādāk nu, visu padirsīt. Jā. No šis ir lielisks brīdis, ka mēs varam beigt sarunu. Paldies, es eju mājās. Klau, paldies, ka tu atnāc. Tiešām, jo šis laiks vispār ir tāds nu, ārprātīgi sarežģīts. Un vajag vienu prātīgu, lēnīgu cilvēku, kāds to arī izrādījies. Nu, paldies. Jā. Paldies par uzvērtību. Bez pārsteigumiem, dziļiem pārsteigumiem. Jā, bez dziļiem pārsteigumiem, kas arī paldies tev. Jā, ka tu tieši paldies. Tāds arī izrādījies, kādu es tev biju iedomājusies dziļā garā sarunā. Jā, paldies. Un, tad mēs aiziesim uz... Nu, nākat rīt uz zupiņu. Rītā zupiņu, jā. Mēs mums vispār arī rītā, mums ir kopā randiņš mamma. Jā, mūsu Hermīna rītā ir randiņš, mātes mētas randiņš. Mums super. Nē, tev vienkārši neviens negribēja, ja tev iet uz kino. Un man sanāca laic. Nu, padomā, kā viņa... labs cilvēks, viņa laba ironija. Uz ko es ejam? Mēs ejam uz pirmizrādi par Bergmanu filmu. Ok. Jā, mums ir ielūgums. Bet tas nav tā, es redzu viņu vakaros ļoti vēlos vai nu agri rītos. Mēs baigi net, nu, nav tā, ka šis mēs tagad... bet tas ir normāli. Jā. Vai rītos vakaros vai arī naktīs vēlu. Tā mums ir. Paldies, ka jūs noklausījāties, noskatījāties, varbūt arī guvāt kaut kādas atziņas. Un, kā parasti, mēs arī vedinam nu, reaģēt uz mūsu sarunu, rakstiet apakšā komentārus, un kā jūs zinat, par foršāko tādu dziļāko, mums interesantāko komentāru mēs arī jums iedosim iespēju Gold 3 platformu baudīt pusgadu par brīvu. Un tur patiešām ir ko baudīt. Lai mums ātrāk iestātos sirdsmiers, lai mums visiem būtu zilus debesis un spilta siltu sauli. Tas mums ir ļoti, ļoti, ļoti nepieciešams. Atā! Čau!